pielūdzam un nākam vēl priekšā un lūdzam Tev un meklējam Tev spēku, Tu mums dod, kungs. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums ved no spēka uz spēku. Tu mums ved no pakāpiena uz pakāpiena, no spožuma uz spožumu, no uzvaras uz uzvaru. Es Tev pateicos, tas es Tev slavēšu vadiem. Jēzus vārdā piepild svētais ar šo vietu. Piepild šo vietu, kungs, lai mainās katrs, kas es šodien ir. Kungs, lai tev pie taviem altāriem notiek izmaiņas Jēzus vārdā. Izmaiņas, kungs, dziedināšana, atbrīvošana, lai notiek tā gara pacelšana Jēzus vārdā. Svētais gars kalpo ikvienam. Ikvienam, kas tev šodien meklē. Ikvienam, kas iet pie tev altāru, lai dzertu, lai palīdzību meklētu, atnesu savas bēdas, savas mokas. Es tev pateicos, kungs, ka tu esi liels un varens Dievs. Un mēs visu varam tā spēkā, kas mūs dara stipras. Un mēs visu varam tā spēkā, kas mūs ir mīlējis. Un mūs ir mīlējis tas, kas ir miris par mums. Un augšām celies, lai mūsos dzīvot. Es tev pateicos, kas es tev slavēju. Halleluja! Saku blakšu stāvošam, brīnišķīga diena šodien ir! Halleluja! Nu labi, halleluja, slava Dievam. Apsēžamies, nākam kaut kur tuvāk. Un es jau gribētu sākt ar to, ja? Es gribētu sākt ar to, kad Andrejam jāiet uz drīz atpakaļ pie Evijas, ja? Bet pirms tam, zinat, ir tāds laba lieta, ko Dievs iemāc, ja? Dievs iemāc dažāds tāds īpašus paradumus, īpašu tradīcijas, bet tas nav tikai kā paradums, tā ir konkrēta garīga tāda, nu, darbība, un es, nu, drusku gribu parunāt, un tad es gribētu, lai Andrejs mūs ievada svētdarbībā, ko sauc par upuru pienesšanu. Un es esmu priecīgi, ka man dēl to zin, un es zinu, ka Andrejs ir gatavs to darīt šorīt. Par Dievu dāvanu jāpienes upurs. Tā nav maksa, tu nevar samaksāt par to, ko viņš dod. Bet tu pienes upuru. Ja? Un tāpēc es došu vārdu tagad būt Andrejam. Un pēc tam es tev pastāstīšu, kā man Dievs vēl šodien liek pienest upurs par saviem bērniem. Labrīt! Nu jau diena. Es gribētu, lai jūs atverat vaļā 22. psalmu. Tā, paga. Kur nu palik? Tā. Kaut kas nav. Ir kā? Manai zvans draugam. Man likās, ka tas 22. Psalms ir, bet kaut kas nesakrīt. Es esmu ļoti laimīgs šorīt. Šorīt pulkstenis 5.29. mums piedzima Sāra. Skaisti maz meitenīt. Un mēs no rīta, kad pirms braucām uz slimnīcu īstenībā, es pirms sevī lasīju Bībeli. Un, nu, viņi par neregulēja, viņi lasīja Bībeli. Un pēc tam mēs arī lasīju. Un izrādās, ka mēs lasīju vien to pašu. Tikai es kaut kas nesakrīt. Es ātri viņai uzzvanīšu.
lasīs, tu vari pateikt, kādu rakstīti mēs varētu lasīt? Tas ir salms 22? Salma pamācīs 22, vai ne? Ok, labi. Čau. Ha. Salma un pamācības 22. Nodaļa. Un. Varam lasīt no 17. Psalmiņa, ne psalmiņa, bet pantiņa. Pievērs savas ausis un uzklausi īstenās atziņas glabātāja vārds un iespied dziļi savā sirdī manu mācību. Jo tas būs jaukums, ja tu tos sirdī pasargāsi un tie savā starpā saistīdamies un viegli pārveidotis atskanēs no tavām lūpām. Lai tava cerība būtu likta uz to kungu, to es tev šodien atgādinu tevis paša labā. Te bišķiņ savādāk rakstīts, mammai noteikti planšetē, tur savādāk ir, tur rakstīts. Tur ir rakstīts. Tur rakstīts bija tā, ka tur pēdējais tais vārds 19. Pantiņā, tur, lai tava cerība būtu likta uz to kungu, to es tev šodien atgādinu tevis paša labā. Un tur bija rakstīts tā, tu es atgādinu šodien tieši tev, domsīt ar tieši, jā, tieši tev. Un tas bija tāds, jā, lai tava cerība būtu likta uz to kungu šīnī rītā. Tāds ir, tāda rakstiet, es vairāk neko neteikšu, tāda rakstiet mums šīnī rītā bija, un es gribēju padalīties ar to. Lai jūsu cerība ir likta uz to kungu. Visās lietās, pat tad, kad liekas, ka neiet, un īstenībā varbūt tas ir, mums liekas, ka tas ir baigi sūdīgi, ka neiet, bet īstenībā varbūt tas ir Dievs grib, lai nu, vienkārši pietur kaut kādas lietas, jo visām lietām jānotiek īstā laikā, vai ne? Un tā kaut kā. Lai es jūs aicinātu dziedot, nest upuri par sevi, ja ne par sevi, tad vienkārši pasakies, pateicies Dievam par to, ka tu šodien vispār var būt šeit, ka tu var elpot, ka tu var redzēt, ka tur būtu dzīves un ka tu var, es skatos uz Pēteru, tagad viņš izaudz ritīgi, un es skatos, kā viņš, vienalga viņš iziet ārā, viņš vakarā iem mājās, viņš ierauga zvaigznes, viņš skat, ar ko zvaigznes, viņš stāv un skatās, un nu, man pilnīgi jarauda, bet, kad, nu, kaut mēs pieauguši cilvēki, kaut mēs spētu novērtēt tik vienkārši lietas, un tu skaties, un kā viņš abrīno to, ko Dievs ir radījis apkārt. Nevis vienkārši, ai, zvaigznes spīd, un zin tā, bet, nu, tur, o, puķi, zin, tur, vai tur mākons kaut kāds, vai kas tur, mašīna aizbrauc traktors tur. Tas ir, mums nav, nu, mums jābūt dzīvē tāpatās ar kaut kādām lietām. Dievs, zin kā, mums liekas, ai, tur, algai pielikt 20% klāt, tā. Pašsaprotam, jo mēs esam pieraduši pie tām svētībām, pie tām lietām, tad, ai, tur kaut kas tur liekas, kas tad tas tāds pašsaprotam. Bet nedrīkst būt tāds pašsaprotams lietas uz dzīvi. Nekas nav pašsaprotam. Tā, kaut kā. Es jūs aicinātu dziedāt. Gatavoties, es vēl pateikšu vēl vienu lietu. Man te tāds notikums atkal par šo te upuru nešanu. Jūs zināt, ka mums tāds zaļš busiņš tāds, ja? Man te bija tāda iespēja nopirkt vienu labu mašīnu, es nopirkt divas. Nu, ne tik labas, bet nu, brauc. Un, nu, es man kaut kā vēl sirds, kad vajag to veist no pārvienas tos cilvēks, nu, beigās tagad tur viss kaut kā samainījies ir. Un es tikai nevaru to busiņu pārdot, nevaru pārdot, man vienu dienu atnāk pilnīga saprašana, viņu vajag ziedot. Bet tagad man jāzina, kam. Un, nu, es nezinu, es tur lūdzu un domāju, un es nevaru saprast, un beigās, es nezinu, kā es kaut kā tur nonāstīstam,
līdz Valdim Zīvertam, un es zvanu viņam, un es saku, es pat ne viņu īsti sazvanīju, bet es sapratu, ka man tieši tajā dienā, tieši tajā brīdī man jāzvanī. Un, un viņš saka, Andrej, nē, vēl projām, Andrej, nē, vēl projām, maz, višķīt pagaidu. Un, un tagad viņš tagad, nu, tur nevar, nevaram mēs sarunāt, vai viņš ņems vai ne, jo es dabūju runāt ar sievu. Un beigās mums tā sanāk, kad ilgu laiku kaut kāds tāds klusums. Viņš man neāca, un es nesaprotu, kas tur ir. Nu, un es saku, Edvard, nu, ja varbūt, ka viņa negrib, nu, mašīna jau nekāda jaunā nav, es saku, varbūt, nu, ielies internetā vēlreiz. Nu, tā viņa paliek internetā. Tagad pēc kāda laika... Kad viņiem ir internetu atkal ielikt, zvan Valdis. Nu, tagad es satieku, viņš saka, kas tur bija to mašīnu? Es saku, nu, es viņam pastāstu, kas un ko. Viņš saka, nē, nu, būtu varbūt labi. Man taisa viens cilvēks ir, kas ir jau, nu, tā kā jau pabeidz rehabilitāciju, viņš tā kā strādā tur jau, un viņš ir atgūst ģimeni un visu. Un tā kā varbūt būtu ļoti labi, ja to mašīnu varētu tā kā sataisīt. Protams, ka tur būs kaut kas jāieliek iekšē, bet tur tā galvenā lieta, kas tur ir vajadzīga, kas ir ļoti dārga arī, tā ir metināšana. Viņiem tieši tur rehabilitācijas centrā patreiz viens meistars, kas metina. Nu, kas varētu izdarīt to. Nu, neko mēs tā kā sarunājuši, neko. Tikko mēs tā kā būtu sarunājuši, ka kaut kā tikai jāved uz turieni, pieteicās pircējs. Un sola 500 eiro par to busiņu. Nu, tagad jautājums. Tagad man Edvards zvana, ko lai dara tagad, ja? Tagad muļķīgi mēs tā kā sarunājuši, ka vedīs projām, tagad šitāds pircējs. Un zināt, kā ierauga naudu un vēl divas nulītes blakām, nu, tā kā, nu... Es saku, nē, Edvard, pagaidu, un tas tieši vakar tur tā viss tā notikās. Es saku, nē, man tad ir, es nevaru, es negribu to atbildēt, es meklēšu vārdu, ja? Un tagad es lūdzu Dievu, es veru vārdu, un es atveru vārdu, kurā tā gan ir tāda viena no tām grāmatām, kas nav parastā bībelē iekšā, tā man tāda paplišanāta bībele ir. Un tur ir skatos kāds sapnis, un ka tur kaut kas tur tā kā 30 gadus nav bijis tā kā īsta auglība, tā kā kaut kas tur nav bijis. Un tas viss ir bijis ir tikai tāpēc, kad nav bijis pienests upuris. Nav auglība kaut kur, ja nav pienests upuris. Un es saprotu pilnīgi skaidri, kad man tā mašīna ir jāupurē, tur vispār nekādas kaut tur būtu 10-0, klāt man viņa ir jāupurē, ja? Un cik tas ir interesanti, ka tieši tajā dienā arī, nu tā kā vakarā, nu tā kā... Sāra arī taisās uz iznākšanu. Es tā kā īsti nesaprotu, par kuru dēlu, jo tur par dēliem iet, nu, par bērniem tātad, ja, jo Bībelē parasti tie dēli ir izvirzīti priekšā meitenēm, ja. Bet es saprotu, ka tā kā par maniem bērniem, par manu dzimtu, par kaut ko tādu man jāupurē, ja. Un tas ir ļoti, nu, normāli, ka mēs upurējam par saviem bērniem. Jo bieži vien, varbūt viņi paši to nedara, vai vienkārši tev kā vecākam, tas ir jāizdara, un tas būs par svētību tev un ģimenē, bet Dievs citreiz runā uz tām saknēm, uz saknēm viņš runā. Tās mazās lapiņas, kas tur augus tā koka, viņas vēl nesadzird, viņas ir tur liderīgas, tur čivinās, viss tur putniņi, tur viss kas cits, un viņiem nav laika to padomāt. Un es vienkārši saprotu, ka tas ir ļoti interesanti viss kopā, ja es vēl naktī saprotu, kad šī meitene dzimst, un viss es saprotu, jā, tas viss es pareizi dzirdēju. Es sadzirdēju Dievu pareizi, ja? Un kāpēc tas arī viss notiek? Mēs zinām, ka mums patreiz ir, nu, mums mācīties visu šo gadu, arī vecākais mācīties visu šīs gavēnas, kas bija. Tas viss ir virzīts uz to, lai mēs neatstātu Dieva nolikto pavēli iet un sludināt. Un pirmām kārtām savai dzimtai, pirmām kārtām savām ģimenēm. Kāpēc? Tāpēc, kad mēs nedrīkstam, mēs esam sūtņi savās ģimenēs. Mēs esam iesūtīti, mēs esam Dieva sūtņi, Dieva mesijas savā dzimtā, lai šī dzimta glābtos. Un nav nekādu šķēršļu, zirdi mani, nav nekādu šķēršļu vairāk, lai tava dzimta, lai tava cilvēki neatgrieztos pie Dieva. Nav, lai tu ar viņu, tu esi tas, kurš ir iesūtīts tavā ģimenē, un kopš tu esi iekšā, tagad ienaids ir rimis, jo tu esi tas, kas ienaids šo Dievu spēku šajā dzimtā. Nenobīsties no tā, ka šie cilvēki tā kā liekas viņu atgrūž. Viņi tev saka, ko tu tur pa daudz tu tur ņemies tur. Man nevajag tev Dievu, nerunā par to. Un tu tā kā vēlci, ka klusu, stāvi klusu. Es tev šodien teikt, nestāvi klusu. Protams, ka sāc ar to, ka tu lūksi. Sāc ar to, ka tu pienesīsi upuri varbūt. Ja? Sāc ar to, ka tev nav drosmes vairāk atzīsties Dievam. Bet ej uz to pusi. Ej uz turieni.
Dievs grib, tu esi savā dzimtā un būs tā, kā ar Dievādā teicis, ka no tavas, no tavām saknēm, no tās vietas, kur tu esi iestādīts, Dieva debesīs, ja? Tā kā, nu, tu esi atzīmes debesīs, no tās vietas, no tās dienas, tavā dzimtā iesi citādāk. Jo tev ir vārds, un tā kungs, tev ir apsolījums. Tūkstoši paudzēs tava dzimta būs svētīta. Nevis nolādēt, līdz četvirtai paudzē, ja? Tur ir savas lietas, kā cilvēks tā vietā aiziet. Bet, ja, tu, ja, ja tava dzimta paliek tajā kungā, tad viņiem būs tūkstoši paudzēs svētība. Nebūs tā. Un mums nav vairs Kristus ir šo šķērsli izpircis. Šo ienaidu, viņš ir izpircis. Pat, ja tev joprojām šī miesa runā. Ja? Par to mēs to parunāsim tālāk, bet pirms Andrēs iet projām, mēs gribētu Andrē atgriezies te, un te būs par šo upuri jālūdz. Atšarpu. Un mēs visi nākam upurēm par sevi, par savām dzimtām, par tavu mesiānisko, šo mesijas nu, ceļu, kas tev jāiziet, un mēs ir runāsim, jā, tur ir savas ciešanas. Ne visu, ir, viņš ir paņēmis visas ciešanas Kristus uz sevi un visus lāstus, jā, viņš ir paņēmis un aiznesis. Bet ir, te nezinu, kāpēc kolosiešiem ir teicis, ka ir kaut kas, kas tev arī jāpacīnās. Ir kaut kas, par ko tu pacīnies. Ir kaut kas, ko tu dari Dievu draudzē, Dievu namā, un tu neizien no tā visa, lai tu paliktu kopā ar Kristus miesu, un tu turies pie tām tev. Tu nedrīkst palaist vaļā to. Ja? Nākam šurpu visu. Paņem savu upuru, un es nezinu, kas tev ir svarīgs. Varbūt tev vajag dziedināšanu. Varbūt, ka tev vajag vēl kaut ko, bet es tev pateikšu. Evaņģēlijas sludināšanā ir visi brīnumi iekšā. Ja tu apņemsies sludināt evaņģēliju, tu saņems visāds brīnums. Sura bakasana, kad ir diela, kas sēra bakasāja, šikara bakasāja, neklusē, atver savus lūpus, pacel savus rokas, nedomā par to, kas ir blākām, kas ir aizmugurē priekšā, par, nezinu, brokastīm, pusdienām vienalga, par ko nedomā par to, noliec to visu malā un koncentrējies šī brīdī uz Jēzu. Atdod viņam visu savus lietas, Jēzus Kristus vārdā, šikara bakasana, kad ir diela, kas sēja, Shiraba kasana kad diela kasai. Koraba kasana kad diela kashera bakasana kad diela kad diela kad diela. Koraba kasana kad diela kasera bakashira kad diela kasai. Sora bakasana kad diela kashera bakasa. Sonda bakasana kad diela kasera bakashira kasai. Sora bakasala kad diela kasala. Tau suguns no nakošu upur kungs mēs lūdzam. Sara bakasāja, šira bakasāja, šī ir pateicība Tev, Tevs, par visu, ko Tu dari mūsu dzīves. Šira bakasāja, kad ir diela kasāja, sora bakasāja, kad ir diela kasāja, lai ar šo upuri krīt jebkādas važas, lai jebkādas lietas, ko cilvēki runā, ko vēlns runā, mēs to visu saistam Jēzus Kristus vārdā, lai nāk pilnīgi brīvība, lai tas būtu fiziskā pasaulē vai garīgā Jēzus Kristus vārdā, lai viss krīt un mums ir izraušanās. Kungs, mēs pieņemam Tavu svētību šī rītā. Kungs, mēs paņemam fiziskajā, mēs paņemam garīgajā pasaulē šīs svētības un velkam uz sevi. Tās mēs atveram šos debesu logus, kungs. Mēs pateicamies par to, ka mums vispār ir iespēja upurēt Tevs. Kungs, mēs lūdzam Tev šinī rītā, kungs, pieskaries šim upurim. Šīrā bakasā, lai Tavu uguns nonāk. Jēs Kristus vārdā, sorā bakasā, lai ir diela kasā. Piedod mums kaut kādas nepareizas domas, nepareizas runas, nepareizas lietas, ko mēs darām vai ko mēs neizdarām. Tevs, mēs nākam Tavā priekšā, mēs lūdzam piedošanu, kungs. Mēs gribam, lai Tu nonāc uz mūsu dzīvēm, lai Tu nonāc uz mūsu vienalga, kas tas būs finanses, kaut kāda veselība vai vienalga kaut kāda cita izraušanās. Tās mēs gribam Tev redzēt savās dzīvēs, mēs gribam Tev redzēt katru soli, ko mēs daram, katrā lietā, kungs. Un mēs negribam, lai cilvēks saka, kāds Tu labs vai kas, bet lai viņi saka, kāds ir liels Tavs Dievs, kurš tev ved pa šiem ceļiem. Debestās mēs Tev slavējam, mēs Tev pateicamies, kungs. Jēzus Kristus vārdā. Amen.
Halleluja, mēs paceļam vēlreiz rokas. Mēs paceļam šos brīnišķīgo debesu atslēgas. Mēs paceļam šīs desmitās tiesas un pienesums. Kurus mēs paceļam pret tavām svētām debesīm. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, ka šie pienesumi atver debesu logus. Kungs, mēs piepiem pretī savas rokas, kurus lai tās ir svētītas visos mūsu ceļos, visos mūsu darbos, Jēzus vārdā, lai tās ir svētītas. Lai tās ir svētītas uzliekot slimajiem rokas. Lai tās ir svētītas kādam dodot šos kaut kādas palīdzības ziedojumus, žēlastību izplatot pa šo zemi. Lai tās ir svētītas, kad mēs strādājam un daram visus darbus, kā priekš tevis, Dievs. Jēzus vārdā, lai mainās mūsu dzīve, Jēzus vārdā, lai atnāk svētība caur šīm rokām, ne tikai mums, bet pa šo zemi. Es tev pateicos, es tev slavēju. Maini mūsu sirdis, Tēvs, lai tev atvērt tie loki, Kungs, izlej tavu žēlastību un mīlestību un citu dabu par mums, Kungs. Kristus dabu par mums. Es tev pateicos, es tev slavēju. Halleluja, slava tev, Kungs, lai pieaug šo desno tiesu lielumi, lai pieaug šo pienesumu lielumi, lai aiziet bailes par rītdienu Jēzus vārdā, lai pazūd šīs bailes, atnāk šis garīgais, garīgo likumu spēks, lai nonāk par mums Jēzus vārdā, lai nekāda šīs pasaules ekonomika, Kungs, mums nespēj nekādā veidā ietekmēt mūsu Jēzus vārdā, ka mēs padaram savu darbu šīs zemes, lai mēs nelokam savus ceļus cilvēku priekšā, Kungs, bet tavā priekšā, Jēzus vārdā, amen. Amen, amen, amen. Slavu Dievam, ka viņš joprojām rāda. Halleluja! Mēs sūtam mieru sveicienus Evijai. Prieka sveicienus. Halleluja! Lai atjaunojas viņas miesa un zinu, kā sieviete paliek vien smukāk, ka viņa dzemdē bērns, vai ne? Tā ir. Nezinu, vīrieši, ko jūs sakāt ko. Halleluja! Slavu Dievam, labi, apsēžamies un mēs tā runāsim par šīm lietām tālāk, par šo te... Tava nozīme tavā dzimtā un Sāra šo nu, dievkalpojumu papildinājusi ar tādu īpašu garšu vēl, jā, klāt. Tātad, jā, redz interesanti, kad Dievs man vienu dienu es meklēju bērniem dāvaniņas. Man vajadzēja kaut kā dāvaniņu. Un es skatījos uz tām lietiņām, kas manās rokās, un es sapratu pēkšņi, es pilnīgi skaidri sapratu, kad Andriem būs meitene. Un es jautāju viņam, vai jūs zinat jau, nu, es domāju, es nezinu, vai es pareizi dzirdēju svēto garu vai nē. Zinat, kā ir viņš, jo viņš runā klusu. Mums tā, ka vajadzēja tulku. Egilu, tu man var nākt patulkot, Egilas ir rotē? Nu? Kas varētu patulkot? Kata laikam iekšā ir pie bērniem, ja? Tu varēsi patulkot viņai blakām? Mēģināt, es lēnāk runāšu. Vilma, varēsi? Nevar patulkot? Nav tev tās doties. Kā lai mēs izdarām? Ilva var patulkot krieviski? Ja es runāšu krieviski latviski? Kat, aiziet un nomaini kati, jā. Labi, Sanīs aizies nomainīs kati un kati nāks patulkot. Un labi, ka mums aug tādi bērnu audzinātāji, kā arī kā Sanīs. Un paldies visiem tiem, kas bija mums Kurzemes lūkšanā, Kurzemes sargi uz mūriem. Mēs bijām Dundagā. Mums sanāca, ka mums vēlu tā kā iznāca aizbraukt. Bet mēs visi bijām priecīgi, ka mēs tomēr tikām uz turien, jo tas bija principi jautājums. Lai vēlns nevar izsīst ārā tevi ar kaut kādu tur nokavēšanos, ar vēl kaut ko. Man ir bijis mērķis, un mēs braucam un daram. Mēs saprotam, ko mēs garīgi daram. Mēs mainam Latvijā garīgo klimatu un arī fizisko klimatu. Nu, tādā veidā, nu, kad, teiksim, tās lietas kaut kādas mainām, ja, kad viņas no garīgām lietām, to viss materiālais. Un mēs braucam, un es teicu, vienalga, kaut vai uz āmeni, kas ir uz beigām, mēs aizbrauksim, vienalga, mēs būs nāc un blakus un patulkom. Andrēs, man ir divas bībeles. Tā tad. Tu šī nepusē stāvēs, labi? Ieslēdz kaut kā. Mēs visu sakārtosimies. Slava Dievam sveta zaķībā. Slava Bogu sveta zaķībā. Nāda, nam nāda služēņa uviličēt. Это хорошо. Приводи друзей. Nāda, приводить, все надо. Ты не... Все нормально. Нам все есть, дары есть. Мы просто не заработали они. Надо, чтобы они работали. Хочешь менять жизнь в Латвии? Надо все делать. Так, я? Тогда ты ответь колос еще. Мы были на молитве. Дундагс пили. В замке Дундаги.
Vecajā pilī, kas ir redzējusi senos gadsimtus. Zanke, kuru vidēl starajā vekā. Kas redzējusi dzimcilvēkus, baronus, grāfienes. Kuru vidēl baronov, grāfov i... Nezinu. Verg. Rabov. Jā. Krepastnīja, laikam bija. Krepastnīja, jā. Tā ir man pēkšņi nāk. Krepastnīja, jā. Tie bija tie, kas bija tajā cietokšanos iekšā, jā. Un, un mēs tā cēli kā grāfienes, arī kā grāfi gājām uz pasākumu. I mēs tožā šļi na etu malitvu, kā grāfi i grafiņi. Un tas ir tik interesanti, ka tādā vietā mēs pielūdzām Kristu un, un dzīvi pielūdzām. Turpat bija atnākuši cilvēki, kas tā kā nevarēja saprast, ko mēs darām. I eto bila tā harašo, šo mēs v takom mēsti mogli paklonīca Isusu. I tam daža prišli ļudi, kātorie, možet būt, byli na takom malitvi pirmie. Un tad Sanis dzirdēja, ka tur puiši runājās. I Sanis slyšava, kā pārņi gavarīli. Vai, viņi tur sāk laikā mēlēs runāt. Oi, viņi, navērno, tam načili uža na jizikā gavarīt. Un otrs saka, šis vēl nav nekas, būs vēl trakā, ka viņi ritīgi iekarsīs. Eto ešo ničivo, no kādā viņi zagarjātsa, vot tagdā toko būdiet. Saprot, jā? Jā, un tā, tas bija 200 gadu atpakaļ, un cilvēkiem dzīves mainījās, un nav ko bīties no mēlēm. I tā, ka tā bija 200 liet nazad, u ļudē izmiņālās žizņi, tā, ka niečeva bājāca jizikov. Tas ir svētā gara zīme, tā ir. Eta znamēnie svētova duha. Un mēs lūdzam par ko par atmodu. I mēs molimsie za prabuždēnie. Un galvenā tēma, es tev pateikšu, bija par to, lai šis jaunais radījums, kas ir tevī. I galvenā tēma bija o tom, štob eta novā atvarēnie, katora va tebē. Ka viņš sāktu dzirdēt svēto garu. Štob on načal slyšēt svētova duha. Un paklausīt. I paslušāca. Un piepildīt Dieva gribu uz zemes. I dēlēt voļu Božiju na zemlē. Jo tikai svētais gars var atraisīt tavas dāvanas, ko Dievs tev devis. Потому что только святой дух может открыть те дары, которые внутри тебя. Un tās vajag Kristum. И эти дары, Иисус в них нуждается. Kāpēc? Почему? Lai radītu tālāk. Чтобы создавать дальше. Lai tava ģimene, visa tava dzimta būtu debesīs. Чтобы вся твоя семья была на небесах. Es nedaudz iesākšu ar to, ko mēs mācījāmies tie, kas bija mācībās. Ja nemnogu raskažu o tom, što mēs učilis, kada byli na tīk seminārach v prošlē nedēļi. Ja tu vēl neesi semināros, es tev iesaku sākt piedalīties. Ty šo nebyl na nich, tad ja tebā priglašāju učastvāt. Tu daudzas lietas sapratīs dziļāk, tev nebūs miglas. Ty mnogie vieši paēmēš lūčo, to bolši nebūt kā v tumāne. Zeltīt man teica, ja? Tu jau ne pirmo reizi tā kā klausies, ja to, nu tās. Zeltīt, ne pirmo reizi uža slušava. Tu gaidīsi nākamo reizi, ka tu nākamo reizi gaidīsi ar prieku, ja? I ona skazala, što ona sledušie seminār ždiot s netirpēniem, s radostju. Tāpēc, ja tev liekas, ka tu visu zini, es tev pateikšu, tu nezini visu vēl. Jesi tebie kažica, što ty znaš visu, tagda ja tebie skažu, ty ne znaš visu. Jo es pati mācot, bieži vien man atnāk tādas atklāsums, tās vienkāršās lietas mācot, man atnāk atklāsums dziļas. Kādā ja uču eti prastēji vieši, ka mne samoji prihodiet glubokie atkravenie. Un izpratne. I panimanie. Un ja tu tā domā, ka tu visu zini, tad es tev pateikšu, tu esi paaugstinājies. I esi, ty domāji, što ty znaš visu, tagda ja tebie skažu, ty vazveličilsi. Un zinat, kā teikts Bībelē? I znaite, kā skazana v Bībliji? Pēc paaugstināšanās nāk krišana. После повышения идёт падение. Tāpēc neļauj vēlnam sevi nogāst, nāc un mācies. Потому не позволяй дьяволу тебя свергнуть. Свергнуть, jā, tā kā tu pakrīt. Tāpēc nāc un mācies. Un mēs sākam ar to, tā bija tāda maz reklāmas pauze. Это была маленькая рекламная пауза. Mēs mācies par to, ka cilvēks ir radīts sadraudzībā ar Dievu. I mēs učīlīs o tom, što čilvēk sozdan, štoby būt v sadružistvē s Bogam. Un mēs zinām, ka Ādams to visu zaudēja, viņam nācās atstāt Dievu tuvumu. I Ādam patērēl sio eto, on vyšel iz blizosti Boga. Un viņš daudz ko zaudēja. I on mnogo čevo patērēl. Drošību. Bezopasnosti. Viņam nebija šī te uzticēšanās vairāk Dievam, jo viņš bija izšaubījis Dieva varenību, Dieva mīlestību, viņš bija izšaubījis ar to, ka šīs te sarunas bija ar čūsku. Vai pat tiešām Dievs tā teica?
к нему пришло это сомнение, он больше не доверял Богу, это пришло через этот разговор со змеей. Правда ли Бог, говорит ли правду? Un Dievāds pats likums uzreiz uzstājas ar to šķirtni ar Dievu. Nu, to, nu, to atšķiet jau no Dieva. Ja tu tā sāc domāt, tev ir tu uzreiz atšķiries, tad nu, tu esi nost no Dieva. Если ты начинаешь так думать, тогда это становится как такая стена между тобой и Богом. Почему? Ja tu sāc šaubīties. Если ты начинаешь сомневаться. Dievārds ir teikts. Božam slovas kazana. Ka Dievs neko nevar iedot tam vīram, kas šaubās. Что Бог ничего не может дать тому, кто сомневается. Un velns dara visu, lai tu šaubītos. И дьявол делает всё, чтобы ты начал сомневаться. Un viņš neguļ nedien nenakti tikai, lai darītu tev kaut ko tādu, lai tu domāt, ka Dievs varbūt nemaz nedara visu, ko viņš te saka. И он ночами и днями не спит с целью, чтобы главное тебе принести это сомнение, чтобы Velns ir Dieva pretinieks. Потому что дьявол, он противник Бога. Nevis vienkārši viņš tā nepatīk, bet viņš ir pretinieks. Не просто так, что ему Бог не нравится, но он противник Бога. Un viņš grib ievilkt tajā savā pusē, lai mēs arī kļūstam par Dieva pretiniekiem. И он тоже хочет затянуть нас на его сторону, чтобы мы тоже стали противниками Бога. Un tas ir tas, ko mēs sakam, ka bērns piedzimst grēkā. И это то, что мы говорим. Что дитя рождается во грехе, и ты говоришь, как это так? Ну, лук, шурит Сара пьедзим. Ну, вот этим утром родилась Сара, и что мы скажем? Пьедзима святая Сара. Родилась святая Сара? Что потекшь? Я тебе скажу. Сара вел цель шпрекша. У Сары еще впереди путь. Но сакум вецак виня иставес. Сначала... Инем сава святая зона. А родители возьмут ее в зону своего благословения. Он пец там виня пашая бус я извелась. А потом она должна будет выбрать сама. Un es viņu šorīt, es viņu patiešām veltīju Dievam. И я этим утром ее отдала в Божьи руки. Lai viņa neatkāpjas. Чтобы она не отпала. Lai viņa aiziet līdz galam. Чтобы она дошла до конца. Lai viņas, kas saka, šī dzīves koka zaros, daudz var paslēpties. И чтобы в ветвях ее дерева, ее жизни могли еще многие укрыться. Tur ir izvēle pašā. No tam jēs līčinai vībar. Un to, ka mēs piedzimstam grēkā, mēs pavisam vienkārši lietam, es esmu jau to teikusi, bet es gribu, lai jūs visi to ļoti labi apzināties. Я уже говорила, но хочу, чтобы вы все это до конца понимали. Tad, kad mēs sakam Dievam, es negribu. Когда мы говорим Богу, я не хочу. Es nevaru. Я не могу. Tu man neesi vajadzīgs. Ты мне не нужен. Es pats zinu. Я сам знаю. Vai tu meklē palīdzību kaut kur citur? Или ищешь помощи в другом месте? Tas ir tas grēks. Это и есть грех. Tavi lēmumi nav balstīti uz to, ko viņš iesaka. Tavi решения не стоят на том, что Бог тебе советует. Bet Dievs ir labs. Но Бог, он благ. Kas jāsaka, draudzei? Vienmēr labs. Всегда. Viņš ir vienmēr labs. Он всегда благ. Bet mums ir izvēle kaut ko izvēlēties. Un run, un tā. Un es vybar vybirāt. Un tie ieteikumi no visām pusēm ir. Ja tie savieti prihodiet sa всех сторон. Un ja tu zini vārdu, tad tu māki saprast, kurš ir no Dieva, kurš nav. Если ты знаешь слово, тогда ты можешь понять, что от Бога и что нет. Ja tu meklē šīs attiecības ar svēto, tu atšķir. Если ты ищешь эти отношения со Святым Духом, тогда ты можешь различать. Un Jēzus ir darījis visu, lai mēs atgrieztos atpakaļ šajā sadraudzībā ar Dievu. Jēzus sdelal vse, čtob mi vērnulis v eto sadružestvo s Bogom. To, kad bērns ir grēkā, mēs zinām, ka mūsu mazie bērni saka nē. To, što ребенок во грехе, мы знаем, что наши маленькие дети говорят нет. Nu, par Pēteru Andrejs teica, viņš skatās to, viņš pēta pasauli. Tā pašā laikā viņš man vakar vismaz 15 reizes pateica nē. Маленький Петр, он смотрит в окружающий мир, но вчера мне как минимум 15 раз сказал нет. Viņam tā patīk tas vārds. И ему так нравится это слово. Tas vārds darbojas. Потому что это слово работает. Pasaka, nē. Он говорит нет. Un visi tā, kā viņš grib. И все получается так, как он желает. Ja? Vecākiem ir jāpalīdz bērnam nepalikt tajā. Родители должны помогать детям не оставаться в этом. Tā nav svētība. Потому что это не благословение. Dzīvē bieži jāsaka arī jā. Часто в жизни надо говорить да. Un vislabāk, ja to saka Dievam. И самое лучшее, если это говорится, это да, говорится Богу. Un tagad Jēzus Kristus ir izpircis šo ienaidu, šo naidīgo dabu, šo nē, viņš ir atpircis. Jēzus, он искупил это враждебную, нашу враждебность к Богу, это нет.
Un mēs, kad mēs mācījāmies seminārās, mēs runājām par to, ka gars atzīmes tajā brīdī, kad tu pieņem Jēzus Kristu par savu Dievu. И мы на семинарах учили, что в тот момент, когда ты принимаешь Иисуса Спасителя, в тебе рождается дух. Un, tam, un, un tas ir no Dieva. И это от Бога. Un tev, tu vienkārši vai nu pieņemt vai nepieņemt. И ты это можешь или принять, или отвергнуть. Tā ir tava izvēle. Это твой выбор. Tā ir kura cilvēka brīva izvēle. Это свободный выбор любого человека. Un tas ir tas dievišķais, ko Dievs mūsos ir ielicis. И это то божественное, что Бог в нас вложил, этот выбор. Bet ir cita lieta. Но есть другая вещь. Glābšanas otrā fāze ir dvēseles glābšana. Вторая фаза спасения это спасение души. Tas nav tikai pateikt šos vārdus šeit priekšā, es gribu, lai tu būtu mans kungs. Tas ir sākums. Tas ir labs sākums. Это только хорошее начало сказать здесь впереди, что да, будь моим спасителем. Bet ir otrā fāze. Но есть вторая фаза. Un tā vēl, kas visu tavu dzīvi. И она тянется всю твою жизнь. Kamēr tu elpo. Пока ты дышишь. Tev ir jāglāb pašam sava dvēsele. Ты сам должен спасать свою душу. Nu, kā tad es varu izglābt savu dvēseli? Nu, как же я могу спасти свою душу? Ar lēmumiem. С помощью решений. Ar to, ko tu dari. Тем, что ты делаешь. Nevis tā, ka tāpēc, ka tu dari, tāpēc tu glābsies. Не потому, что ты что-то делаешь, потому ты спасешься. Nē, tu esi jau izglābies, тапец, ka Kristus ir miris. Ты спасся, потому что Иисус умер. Bet vai tu turies pie Kristus? Но держишься ли ты за Иисуса? Par to parāda tavi darbi. Cik tu dzenies pēc viņa? Cik tu gribi atpakaļ iet tēva dārzā, tēva likumos? Cik tu gribi iet atpakaļ tur? Это показывает твои дела, насколько ты желаешь вернуться в сады отца. Tuvumā viņa, šī sadraudzībā. Vai tas sadružestva s ним? Vai tu gribi piepildīt tos dzīves mērķus, kam tu esi radīts? Хочешь ли ты выполнить эти цели жизни, для которых ты создан? Varbūt tev ir savējie? Может быть, у тебя есть свои цели? Vai tomēr tie ir viņa ceļi? Или все-таки выполнить его пути? Un tur viss tas notiek ilgu, tas ir ilgs process. И это длительный процесс. Iet pa šo ceļu, glābt savu dvēseli pašam. Дороге и спасать свою душу самому. Как это происходит? Ты приходишь в церковь, ты слушаешь служение. Tu ej uz semināri. Ты идёшь на семинары. Tu iepazīsti šo valsti. Ты познаёшь. Tu iepazīsti Dieva tuvumu. Божье царство и Божью близость. Tāpat, kā mēs Dundagā teicām, Dievs, šeit es esmu, ņem mani, izmanto mani. Так же, как мы в Дундаге говорили, Бог, вот я здесь, используй меня. Mēs karsti lūdzām, visa tā pilnā zāle, tur knapi varēja saiet tai zālē. Мы горячо молились, этот зал был наполнен. Mēs esam, šeit Dievs, ņem mani. И мы говорили, Es esmu gatavs. Бери Бог, используй меня, я готов. Es esmu gatavs būt par dzīvu akmeni tavā altārī. Я готов быть живым камнем на твоём алтаре. Par tādu akmeni, kas runā. Таким камнем, который говорит. Par tādu akmeni, kas nes gaismu. Таким камнем, который приносит свет. Par tādu akmeni, kas dedzina. Таким камнем, который зажигает. Par tādu, kas nes Dieva noslēpumu. Таким, который несёт Божьи тайны. Un Dieva noslēpums ir Kristus manī. И Божья тайна это Иисус во мне. Noslēpums ir Kristus manī. Тайна Иисус во мне. Tas ir noslēpums pasaulē. Это для мира тайна. Kristus ir manī. Христос во мне. Un tas ir svarīgi. И это важно. Un Kristus dod spēku mums. И Христос нам даёт силу. Kristus dod drosmi mums savējo. Свою храбрость. Kristus mums dod šo gudrību. Он даёт нам мудрость savu svēto garu. Через Святого Духа. Un mēs varam būt pilnīgi savādāk. И мы можем быть абсолютно иными. Mēs varam darīt darbus, kas kādreiz mēs nevarējām izdarīt. Мы можем делать дела, которые раньше мы не могли делать. Daudz lietas izmainās. Многие вещи меняются. Dzīves izmainās. Жизни меняются. Mūsu galamērķi izmainās. Наши ģimenes izmainās. Цели жизни меняются. Наши семьи меняются. Izmainās. Наше мышление меняется. Tad arī darīšana izmainās. И тогда и меняются наши поступки. Bet pats galvenais. Но самое главное. Šo Kristus noslēpumu. Эту тайну. Nest tālāk. Иисуса нести дальше. Nodot tālāk. Передавать её дальше. Šo noslēpumu, kad Dievs var darīt tevi dzīvu, un mēs būsim dzīvi mūžīgi. Эту тайну, что Бог может сделать тебя живым, и мы будем живыми вечность. Un mēs caur Kristu varam ieiet debesīs. И через Христа мы можем идти на небеса. Mēs varam ieiet debesīs. Мы можем идти на небеса. Mēs varam aiziet. Мы можем идти. Un būt kopā ar Kristu.
Un nevis tikai ar Kristu, un ne tikai ar Dievu. I ne tolka s Bogom. Bet kopā ar visiem taviem radiem. No vmeste s tvoimi всеми родственниками, которые были ticējuši, и верили. Un kas vēl būs? И которые ещё будут. Un es gribu redzēt vēlreiz savu Sāru un Pēteri un Eduardu un Andreju un jūs visus. Es gribu redzēt своих детей и внуков. Es gribētu pavadīt ilgu laiku kopā. Я бы ещё хотела много время провести вместе. Ja tu sēdi tajā draudzē un domā. Ja tu sēdi в этой церкви и думаешь. Ну, cik ilgi man jāpacieš vēl tur tas brālis vai tā māsa. Ну как долго мне ещё надо терпеть этого брата или сестру? Надоело уже. Kaitina mani. Ir tāds vārds besi ārā. Bēsit меня. Es esmu dzirdējis. Я слышала такое. No kristiešiem. От христиан. Bet iedomājies. Но представь себе. Dievs tev grib parādīt ar to, ka tu esi draudzē. Бог желает показать тем, что ты в церкви. Un tā ir Kristus miesa. И это плоть Христа. Tur paskaties uz otru, pateikt, tu esi Kristus miesa. И когда ты Tāpat, kā es. Смотришь на другого, чтобы pateikt. Чтоб ты сказал на ближайшего, ты тоже плоть Христа. Ты с Христос мес. Ты плоть Христа. Я не знаю, что ты есть, но ты с Христос мес. Я не знаю, что именно ты, но ты плоть Христа. Ты в церкви. Un Dievs nāks pakaļ draudzei. И Бог придет за церковью. Dievs nāks pakaļ draudzei. Бог придет за церковью. То, вот человек гибес клапт свою дверь, то он сам избирает. То захочет ли человек спасти свою душу, он выбирает сам. Bet tu man mēs varam daudz kur palīdzēt tiem, kas vēl nepazīst, tie, kas nezin šo noslēpumu. Но тем не менее мы можем помочь тем, которые не знают эту тайну ещё. Un es tev teikšu vēlreiz, mēs pirmām kārtām esam mesijas savās dzimtās. В первую очередь мы мессии в своих родах. Savos namos. Своих домах. Un arī priekš svešiniekiem, kas ir tavos namos. И также для чужих, которые в твоём доме. Tu esi Mesija. Ты Мессия. Un ja tas, ja tev ir apkārt cilvēki, kur nav pieņēmuši Jēzus Kristu par savu kungu, ja, vai viņi ir kaut kur aizgājuši projām savos ceļos? Если в твоём окружении есть люди, которые не приняли Иисуса Спасителем или они отошли куда-то в своих путях. Es tev pateikšu, šis ir īpašs gads. Я тебе скажу, это особенный год. Īpašs gads. Особенный год. Kad tev atkal ir jāsāk runāt vietā un nevietā. Когда ты опять должен говорить вовремя и не вовремя. Tāpēc, kad Jēzus saka, ir laiks modināt. Потому что Иисус говорит, пришло время пробуждать. Ir pēdējie laiki. Последние времена. Ieved savā noās šķirstā, uzstāj šo noās šķirstu, šo glābšanas vietu un ved iekšā savu dzimtu. Построй свой ковчег Ноев и введи весь свой дом в него. Dievs saka, es tev mācīšu. Бог говорит, я тебя научу. Es tevi iedrošināšu. Я тебе дам храбрости. Bet zini, ko viņš nav teicis? Но знаешь, что он не сказал? Viņš neteica, ka par tevi nesmiesies. Он не сказал, что над тобой не будут смеяться. Viņš nav teicis, ka ar tevi varbūt ar pirkstu nerādīs. Он не сказал, что на тебя не будут пальцем показывать. Viņš nav pateicis, ka tev nesauks par sektantu vai par kaut kādu, tur nezinu, kā vēl to sauc to... Он не сказал, что тебя будут, не будут звать сектантом или фанатом. Не, то точно отец. Этого он не говорил. Mums ar viņu kopā reizēm vajadzēs pabūt kaunā. Вместе с ним мы иногда, нам иногда придется побыть и в стыде. Bet es gribu teikt, es tev gribu stiprināt šodien. Nenolaid rokas. Но я хочу сегодня тебя укрепить. Не опускай руки. Un ja tu kaut kad savā kristietības sākumā, tu karsti gāji, nelūgdams un svēto garu neprasīdams, nu tu biji karsts, tā kā karsta putra, kas sprāks uz visām pusēm. Если в начале своего христианства ты был горячий, ты не молился и просто шел как... Un pats ar savu spēku daudz ko mēģināja darīt. Шел своей силой много что старался делать. Dievs novērtē tavu karstumu. Бог оценил твою, твой жар. Cilvēki varbūt nenovērtē. Может быть, люди не оценили. Un viņi saka, oj, tas strakais ar to savu Dievu. И говорили, ой, этот странный со своим Богом. Bet tagad tev vēlreiz, bet lūdzu Svēto Garu, lūdzu Dievu. Ещё раз, но молись Святому Духу. Tikai nepaliec tajā pozā tik ilgi, ja? Только не оставайся в этой позе так долго. Ai, es nedzirdēju. Ai, я не слышал. Tev reizēm viņš runā tieši tad, kad tu ej. Иногда он говорит именно в тот момент, когда ты идёшь. Tieši, kad tu ej tajā vietā, tieši tur viņš runā, tev būtu drosme iet iekšā. Ты должен иметь храбрость идти. Jo Dievā tev teica, kad tad, kad tu ies tiesas priekšā, ja, kad viņš Svētais Gars tev dos vārdus. Потому что сказано в слове, что когда ты пойдешь перед судом, Святой Дух даст тебе слово.
Tad, kad tu tur ieies, un, bet tev visu laiku jālūdz svētam garam gudrību. Tev jābūt atkarīgam no viņa. Все время должен молиться Святому Духу, ты должен зависеть от него. Mums ir noslēpums. И у нас есть эта тайна. Un noslēpums ir Kristus mūsos. И эта тайна Христос в нас. Un mums ir jāpadalās ar to ar citiem. И мы должны поделиться этим с другими. Varbūt uzreiz viņi nepieņems. Может быть, я сразу они это не примут. Tu jūties tā kā ienaidnieks viņam, un viņš tev ienaidnieks. Ты будешь себя чувствовать как враг ему, и они враги тебе. Bet garīgā pasaule atnāk uz šo zemi tikai un vienīgi caur ticību. Но духовный мир приходит на эту землю только по вере. Caur tavu ticību. Через твою веру. Un tev ir jābūt arī saprašanai šai gudrībai, šīm atklāsmēm, saprašanai par garīgām lietām. И у тебя должно быть это понимание и откровение о духовных вещах. Kristus ir visu ienaidu izpircis. Всю вражду искупил. Un viņš ir spējīgs iemiesoties atkal otrā cilvēka tikai tāpēc, ka tu sludini. И он способен войти в другого человека только потому, что ты проповедуешь ему. Tāpēc, ka pēkši šis cilvēks kaut kur no kaut kādām tālām saknēm, viņš tā kā, viņš nezin, kāpēc viņš sajūtīs, jā, bet Tevs ir. Этот человек. Varbūt ir. Jā, un viņš, ja viņš kaut mirkli noticēs, viss Kristus ies viņā. Этот человек, он через твое проповедование может вспомнить из каких-то глубин непонятных, что и уверовать хоть на минуту, Бог есть. Ну, правда, когда человек скатится, как ты живу. Конечно, люди будут смотреть на то, как ты живёшь. Я тебе хочу сказать. Но я хочу тебе сказать. Не ты, не эс, мы не сам перфект. Не ты, не я. Мы не сам Христи. Не идеальны, мы не Христос. Мы слиджинамся, мы ценшамся, мы цинамся. Мы стараемся, мы пробуем подражать ему. Он патя ты не эс перфект. Vienalga runā. Kristus ir dzīvs manī, viņš mani maina. И стасти kaut kādas liecības. Говори, Svešas что liecības. Runā. Он живой в тебе и рассказывая свидетельства свои и чужие. Un mēs zinām, kad mēs uzvaram, kādā veidā uzvar. И мы знаем, что мы побеждаем. Kādā veidā uzvar vēlnu. Мы побеждаем дьявола. Ar Kristus asinīm. Un liecības vārdu. И силой свидетельства. Kristus ir miris. Un izpircis. Atliek tikai runāt. Теперь остается только говорить. Runāt, un ko tu uzdevē? Vēl tev būs jāpiedod. Ещё ты должен будешь прощать. Vēl tu kaut kādām ciešanām izies sauri. Пройдёшь через какие-то страдания. Nebūs tā, ka pilnīgi visas ciešanas Dievs ir paņēmis. Не будет так, что все страдания Бог tā, взял. Bez, tā, ka, jā, bet tur būs moments, kad tu būs gatavs pats savā miesā kaut ko panest un piekrist Dievam. Un atteikties no savas gribas. Будет момент, когда ты откажешься от своей воли, чтобы pakļautos Dieva gribai. Подчиниться Tieši kā Kristus teica. Именно так же, как Иисус сказал. Viņš, kad redzēja to krustā sišanu, viņš, kas saprata, viņam vienkārši asinis sviedru vietā izdalījās. Когда он понял no bailēm, no satrauku, no stresa. Что ему надо будет идти от Христа, у него вместо пота пошла кровь от стресса. Bet viņš teica tēvam. Но он сказал отцу. Ne mans prāts. Не моя воля. Lai gan viņš teica, kaut šis kauss paiet. Хотя он и сказал, чтоб этот чаша прошла мимо меня. Viņam negribējās to baudīt. Ему не хотелось это Bet viņš teica, tēvs, lai tava griba. Viņš uzticējās, ka tēvs ir labs. Он доверял, что отец благ. Viņam bija attiecības ar Dievu. У него были отношения с Богом. Viņš bija daudz redzējis, ko Dievs dara caur viņu. Он видел много того, что Бог делал через него. Pie citiem cilvēkiem. У других людей. Tagad bija tas moments, kad viņam bija pilnībā jāuzticas. И теперь был момент, когда он полностью должен был доверять. Varbūt arī tādi momenti kaut kādi būs tavā dzīvē, kad tev būs pilnīgi jāatsakās no savas gribas, no savas dabas, no tā, ko tu var pieņemt, kāpēc, lai Dieva prāts notikt kaut kur tavā ģimenē vai kaut kur. Может būs jāpārkāp pāri kaut kam. У тебя в твоей жизни будут моменты, когда ты должен будешь отказаться от своей воли и переступить через что-то в тебе, чтобы исполнилась воля Божья. Un es domāju, ka šeit noteikti ir kaut kāda vēl kaut kādas liecības, bet es kaut kā nezinu, patreiz man svētais es atgādināju Vilmas liecību. Теперь мне Дух Святой напоминает свидетельство Вилмы. Tad viņa dzīvoja ar vīru. Она жила с мужем. Un Ну, beigās tur sanāk šķiršanās. И в конце там происходит развод. Un tāda, ну, vīram ir cita
draudzene. У мужа другая подруга. Un, protams, kad, nu, kad tur ir attiecīgas emocijas. И, конечно, там tu jūties, tu jūties nodots. Ты чувствуешь себя преданным. Tas ir trakākais, ko cilvēks var jūt mēli, neusticība. Tā ir nodevība. Ложь это и предательство это самое худшее, что человек может чувствовать. Un tas sāp. И это больно. Это очень больно. Un tur ir kaimiņiena. И там есть соседка. Ну, pretējām durvīm. С противоположной двери. Kura bieži atnāk pie Vilmas. Которая часто приходит к Вилме и говорит, ну да, šausmas, ужас, какая женщина. Отнима tev vīru. Отняла у тебя мужа. Ak, šausmas. Ужас. Un Vilma saka, viņa stāstu, man tā viss arī uzkurinās, nu kā, nu tā jau ir. И все тоже внутри загорается, да, все же. Un tikko būtā nomierinājies viss, atkal kaimiņiena saka, atkal viss augšu, ja? Es tā, nu tā, papušķoju višķi, ja? Un tagad И теперь viņa kristiete. Она христианка. Viņa kļūst par kristieti. Она становится христианкой. Un tagad mēs mācāmies par šīm lietām. И теперь мы учимся этим вещам. Tā, lai varētu svētais gars caur tevi vairāk darboties. Чтобы Дух Святой мог больше использовать тебя. Lai tu varētu dzirdēt svēto garu. Чтобы ты мог слышать Святого Духа. Tev ir jāšķīsta sava dvēsele. Ты должен очищать свою душу. Un kā? Pirmām kārtām jāizņem no azotas visi akmeņi. Ты должен вытащить из пазухи все камни. Aizvainojumi. Горечь. Рūktumi. Nu, jā, горечь. Un jā, pārstāj aprunāt. Jāpārstāj nosodīt. Должен перестать наговаривать на человека, осуждать его. Un Vilma ļoti gribēja būt lūdzēja. И Вилма очень хотела быть молитвенницей. Viņa gribēja kalpot cilvēkiem. Она желала служить людям. Un viņa pēc tāda viena Šūniņas, man liekas, pat liekam. И мне кажется, после одной этой домашней группы. Ну, мы тут лūdzam Dievs Jēzus Kristus vārdā izmanto mani. Мы там молились, Бог используй меня, я отказываюсь. Ну, visādām tādām lietām. От всяких этих вещей. Святой Дух, uzrādi man tagad lūkšanas laikā. Святой Дух, покажи мне теперь во время молитвы. Kur ir tie cilvēki, kam es nevaru piedot? Где те люди, которым я не могу простить? Es mēģināšu to darīt. И я попробую это сделать. Es to darīšu, ja tu man liksi, es to darīšu. Ne mans prāts, bet tavs. Если ты мне скажешь, я это сделаю не моя, а твоя воля. Tagad mums viss tas notiek. И все это происходит в Кулдигас 9, это еще было. Tas pie Gerkena, tur tāda sēta. Там, где Gerkens, там такой двор. Vilma, kā parasta ritene atbraukusi. И Вилма, как всегда, приезжает с велосипедом. Viņa tagad uzkāps ar savu ritenī, domā pāries pāri ielē, tur, kur tagad mazais Rimi. И tur kādreiz bija tāds cits veikals. Переходит через улицу, там, где сейчас маленький Rimi. Un viņa iet uz veikalu. Она идет в магазин. Un klausies. Tas cilvēks, ko viņa redzēja lūkšanas laikā. И это человек, которого она видела во время молитвы. Ну, šī sieviete, kas it kā tak aiziet uz to vīru, protams. Эта женщина, якобы, которая увела мужа. Nāk pretī kā dzīve. Идёт напротив, ну, навстречу ей. Вилма сака, мīļais Dievs, это patiešām tagad. Tik ātri. Разве сейчас так быстро? Bet es neesmu gatava nemaz. Но я же не готова ещё. Bet Dievs saka, viss labi, Вилме. Но Бог говорит: "Всё хорошо, Вилма". Вилмень саņem душу un iet klāt. Bet tu domāsi, cik stulbi runā tagad. Храбрости и подходит. И как глупо это теперь говорит. Iet dusmīgi šņākdam garām. Tagad pēkšņi nāk klāt: "Labdien". Много лет проходить мимо. Es gribu palūkt tev piedošanu. Ну и теперь подходит и говорит: "Я хочу попросить у тебя прощения". Ну es biju dusmīgi, ka tu man to vīru aizved. Я сердилась, что ты моего мужа увела. Viņa saka, zini, Вилма. Я она говорит: "Знаешь, Вилма?" Ну, vispār jau nesaizved. Вообще-то не я увела. Kā ne tu? Как это не ты? Sot patiesība atbrīvo. Правда, она освобождает. Drosmīgi soļi, вот tos velna, tos visus, tos mučekļus, vienkārši sarā, viņi pazūd. Храбрые поступки, они разрушают эти сети дьявола. Un viņa saka, ne jau es. Я она говорит: "Не я увела". Es nebiju tā, kas tev tās attiecības tur izdarīja, kas vīrais. Я не та, которая испортила тебе отношения. А kas tad? А кто же? Izrādās. Оказывается. Mīļā kaimiņiene. Что это соседка из противоположного двора. Visu laiku aiz. Все время навязывалась этому мужу. Ka tas vīrs vairs nevarēja šo visu ciest. Что муж уже все не это все не мог уже терпеть. Viņš vispār aizgāja, nu, viņš citu, aizgāja pie citas sievietes, vispār pie citas. И он ушёл вообще
помощью другой женщине. Šis cits cilvēks, viņam bija tikai tāds, nu, tikai tāds, nezinu, glābšanas sala, ja kaut kā projām, jo viņam bija jādzīvot divas dzīves. Kaimiņiem nāk, tur prasa sava, un var sieva jādzīvo. Tas notiek visu laiku, tas kaut kāds vaiprāts. Tretjā ženšina bija kā kosturovam spasenie, потому что он должен был жить двойной жизнью с женой и соседкой. Bet šī mēle, šī kaimiņiena iztaisies par mīļu draudzi. No, eta vruņa sasietka, она себе строила хорошей подругой. Viņa kūtīja augšā Vilmu. И она дусмотес уж то трещу. Поднимала этот гнев в Вилме, чтоб сердиться на эту третью. Saprot, kā ir? Patiesība šie tie soļi, viņa atbrīvo kaut kādas lietas. Эти храбрые поступки. Un iedomās, tas ir traki. Освобождают. Ja Vilma tur šo savu dusmas, naidu, apvainojumus tur uz cilvēku, kas vispār nav vainīgs. И это ужасно, если Вилма держит эту злобу на человека, который вообще не виновен. Ну, просто к ней нацас пьёт этой кайменене. Конечно, ей пришлось Bet es tev saku par ceļu, kā tas ir, ja tu pieņem lēmumu, ka tu pasaki ne mans prāts, bet tavs. Но я тебе рассказываю о том пути, который происходит, если ты выбираешь не моя воля, а Божья воля. Un šis nav stāsts par to, ka tev jākāp krustā vai kaut kā tā. И это не рассказ о том, что ты должен подниматься на крест. Bet cits stāsts, ka tu esi gatavs, ka tu esi gatavs sevi atdot Kristu. Но о том, что ты готов отдать себя Христу. Un tad sāk notikt notikumi arī. И тогда начинают происходить Bet vispirms tu cilvēki. Но сначала ты человек. Un tagad es gribētu palasīt vārdu. Mēs iesim vārdā kolosiešiem. Tā būs kolosiešiem. Vēstule kolosiešiem lielākoties mēs tātad lasīsim. И теперь мы будем читать письмо колоссянам. Par to, ka Kristus ir noslēpums. Izlasīsim, tas ir kolosiešiem pirmā nodaļa. Колоссянам первая глава. 26. 27. Pants. 26. 27. Stīk. Tā. 1. 26. 27. Es vienkārši gribu parādīt, ka tā ir rakstīts šeit. Ja хочу вам ka показать, tas ir noslēpums. Что это tajna, esi, tu esi Dieva napisana. Noslēpumu turētājs. Ты тот, кто хранишь Божие тайны. Noslēpums, kas ļaužu ciltīm bija apslēpts no mūžīgiem laikiem, bet tagad ir atklāts viņa svētajiem. Tainu sakrītu at viekov i radov, nīņa že atkrītuju svētim jīvo. Kas ir svētie? Atdalītie. Kto esi eti svētie? Eti atdīļonie. Viņš nav tik balts kā sniegs. On ne takoj bielī kā snieg. Bet viņš ir atdalīts, priekš tiem, viņš ir pateicis Dievam jā. No on atdīļon gļa Boga, on skazal Bogu da. Viņš ir gatavs mainīties. Он готов измениться. Lai Dievs varētu ar viņu strādāt. Чтобы Бог мог работать через него. Un 27. 27. Viņiem Dievs gribējis darīt zināmu, cik varen liela ir šī noslēpuma godība pagānu tautu starpā, proti Kristus jūsos apskaidrošanas cerība. Которым благоволил Бог показать, какое богатство славы в тайне сей для язычников, которая есть Христос в вас, упование славы. Kas ir Kristus Что tevi? Такое Христос в тебе? Tas ir noslēpums. Это тайна. Un tā ir Dieva pagodināšanās tevī. И это... Nu, nezinu, kā pagodināšanās. Это Божье, Бог прославляет Слава. Себя в тебе. Я, это же нослепом. И это тайна. У нас что нослепом, ты податься с этим. И с этой тайной ты можешь поделиться с другими. Это же небесное нослепом. Это тайна небес. Это совершенно как-то небесис и земля. Это соединяет небеса и землю. Колоссянам 1:15. Колоссянам 1:15. И текст сказано. Viņš ir neredzamā Dieva attēls visas radības pirmdzimtais. Par Kristu tas ir teikts. Насчёт Христа сказано, который есть образ Бога невидимого. Viņš ir tevi neredzams Dievs. И он невидимый Бог, он в Тебе. Tāpēc es uzmanīgi sevišķi draudzē, ka tu draudzē kādu, nu, tā kā grib aizvainot, nu, nolikt un tam līdzīgi, ja? Nu, viņš arī Dieva izredzēts. Nu, nu, nav tik perfekts, kā tu gribētu, nu, bet ir tā. Потому будь осторожен, если ты в церкви желаешь кого-то осуждать. Tā ir miesa, Kristus miesa. Потому что он тоже является плоть Христа. Un tas, kurš nosoda un apsmēja un izsmē visādi draudzes, tas apsmē Kristu. И тот, кто усмехается над церквями, он смеется над Христом. Nu, ziniet, kā cilvēks dzīvo vienreiz un pēc tam būs tiesa.
И знаете, человек живет один раз, а потом будет суд. А ку ты тейкси? И что ты скажешь? Ну, тут тады йоцеги человек, тая драудзе кау кур. Ну, там были такие странные люди. Христос сака, ари тац es esmu. Христос говорит, и такой и я есть. А es dzīvoju šais cilvēkus. А я живу в этих людях. Un es gribu daudzos dzīvot. Es visos gribu dzīvot. Я хочу жить во всех. Un es visus gribu redzēt pie tēva troņa pēc nāves. И после смерти я желаю всех видеть у трона Отца. Un es gribētu, lai visi cilvēki izglābu savas dvēseles. И я желаю, чтобы все люди спасли свои души. Es gribu, lai viņš šajā pasaulē dar citus darbus, savādāk dzīvo, ar tīrākam sirdīm. И чтоб в этом мире они жили иначе с чистыми сердцами. И другими делами. Tad viņš radītas, viņā radītas visas lietas debesīs un virs zemes. Ибо им создано все, что на небесах и что на земле. Redzamās un neredzamās. Видимое и невидимое. Gan torņi, gan kundzība, gan troņi, gan kundzības, gan valdības, gan varas. Престолы ли, господство ли, начальство ли, власти ли. Visi radīts caur viņu un uz viņu. Все им и для него создано. Ну, tagad iet runa par varām, tad, kad es saka, politika un valdības, tas nekas tur, kāds sakas tur ar baznīcu. И когда начинаются разговоры насчет политики и властей, тогда говорится, а какое там связь с церковью? Но здесь сказано. Valdes ar melniem burtiem rakstīts. Но тут черным по белому сказано. Visi radīti caur viņu un uz viņu, tai skaitā arī valdīt. Все создано им и для него, в том числе и правительство. Tāpēc ticot viņam. Потому веруя в него. Tu un paklausot viņam. И послушаясь ему. Var mainīties viss, kas uz šīs zemes. Может измениться все на этой земле. Ne tikai cilvēki iekšien, bet pat valdības, vāras, apstākļi kaut kādi. Не только внутренность человека, но и правительство и какие-то обстоятельства. Un es domāju, ka to tie latvieši 17. gadsimtā to viņi kaut kā sāk saprast to. Viņi lasīja šīs pašas vietas. Viņos atnāca kaut kāds saprašana. Ka tas ir ļoti nopietni. Sajiet kopā un pielūk Dievu, tas ir ļoti nopietni. И латыши в эти века назад, я думаю, что они это поняли, и они тоже читали это же самое слово. И они понимали, что идти вместе и поклоняться, что это очень важно. Tas ir tāpat, ka tu atdali piekdienas vakarā šo laiku braukt uz kurzemes lūkšanu. Это так же, как ты отделяешь это время в пятницу вечером, чтобы поехать на молитву. Tu esi labprātīgā Dieva armijā iestājies. Добровольно пошел в Божью армию. Tu vienkārši paklanoties, pagodinot viņu, tu vari izmainīt daudz lietas uz šīs zemes. И ты просто прославляя его, можешь изменить многие вещи. Te ir teikts tālāk. И дальше сказано. Bet viņš pats ir pirms visa, un viss pastāv viņā. И он есть прежде всего, и все им стоит. Un tagad pildies kāds, un viņš ir manī. И он во мне. Добавь. Tas, kas ir bijis pirms visa, tas, kas ir vara par visu, прежде un tas dzīvo manī. У кого есть вся власть, и он живет во мне. Man šorīt viens cilvēks teica tā, lai mēs aizlūdzot par šo cilvēku, kad viņa ir slima jau no kuras augsts temperatūra 4 dienas turās. Мне сегодня утром сказали, что мы помолились о человека, у которого держится 4 дня уже высокая температура. Un es aizsūtīju atpakaļ viņa SMS, es rakstu, jā. Я отослала обратно SMS. Mēs aizlūksim par tevi. Да, мы помолимся о тебе. Bet uzreiz es tev pasaku. Но я тебе сразу говорю. Pārdomā par to. Думай об этом. Ka viņš ir tevī. Что он в тебе. Viņš, kas radīs zemi un debesis. Он, кто создал небо и землю. Viņš, kas visu var izdarīt. Он, тот, кто все может сделать. Viņš ir tevī. Он в тебе. Mūs no šīs te varas un spēka, šī mīlestības spēka šķir tikai viena lieta. Нас от этой силы любви отделяет только одна вещь. Ticība. Viera. Jānotiec, ka tas tā ir. Мы должны уверовать, что jo это так есть. Jo вэнс joprojām izšauba. Потому что дьявол все еще приносит эти сомнения. Patiešām? Правда ли? Может ли это так быть? Ei, nu. Nu, kā tu tā dzīvo? Nu, kak že ty tak živeš? Nu, vēl kaut ko tur. I može būt ešte što-to. Nu, tik jā. Nu, jā, nu, ko tad man? Es tā starpiņš. Da, nu, ja takoj nikakoj.
Маленький. Bet viņš ir tevi vienalga, jo viņš tevi ir izvēlējies. Но он все равно в тебе, потому что он тебя выбрал. Viņš tik nomiņš klauvē tev pie tavām, pie tavu sirds, ka, ej, nu klausies, nu atceries, mēs taču esmu tevī. Стучит в твое сердце и говорит, эй, я уже в тебе. Лудзу, es esmu tevī. Atceries par mani. Я в тебе, вспомни о мне, говори со мной, прислушивайся ко мне. Tas ir noslēpums, kas ir tevī. Это тайна в тебе. Tev jāizzina. И ты должен... Un jāpadalās ar citiem. Познать эту тайну и поделиться ней, с ней с другими. Viņš, asumsies, viņš ir savas miesas, proti draudzes galva. И он есть глава тела церкви. Viņš ir draudzes galva. Он в латышском голова. Un mēs esam miesa. А мы плоть. Bet tai miesai jāturās pie galvas. Но плоть она должна держаться у головы. Kā tas notiek? Как это происходит? Tā ir tā dvēseles glābšana, ko es teicu, ka mēs klausamies vārdu, mācamies likumus, mēs cenšamies izprast, klausamies Svēto Garu un darām. Это есть это спасение души, что мы читаем слово, мы помолимся. Yes. Nu, klausamies dievkalpojumu. Слушаем служение. Cenšamies izprast и пробуем понять всё это. Cenšamies saklausīt Svēto Garu. Uslišīt Svētova Duha. To, kas ir mūsos. To, što tavo, kto v nas. Sākt runāt ar to Dievu, kas ir tevī. И начинать говорить с тем Богом, который в тебе. Tev ir jāsaka. Tu atklāsums. Un gudrības gars. Ты должен говорить, ты дух мудрости и познания. Atklāj man. Открой мне. Un viņš sāks atklāt tev. И он начнёт открывать тебе. Un tas notiek tā, kā es saku, pēkšņi tu paņem, tā kā es paņēmu rokā to dāvaniņu. И это так же, как я взяла в руки подарочек. Tur bija brīnišķīgs skaists lietas meitenei. Там были чудесные, красивые вещи для девочки. Un es tā gribēju likt nost. Nu, я хотела отложить. Tik maziņas izmēras, tā kā nevajag man. Такие маленькие размеры, ну, не надо. Un Svētais Gars saka, nē. И Дух Святой говорит, būs meitiņa. Нет, у Андрея будет девочка. Un es pēc tam pēc vēlēju, Andrej, Tu jau zini, kas jums būs? Es saku, nē, mēs to nemeklēsim, vispār nemēģināsim uzzināt. Я спрашивала, вы знаете, кто у вас будет? И он сказал, нет, мы даже не будем стараться это узнать. Bet Svētais Gars tev pasaka. Но Дух Святой, он уже говорит. Viņš klusi runā mierīgi. Он тихо говорит и спокойно. Tāpēc tajā burzmā viņa jāsas, nu, jāsaklaus. Потому в этой суете ты должен Dievs услышать его. Dievs atkal grib ar mums runāt tāpat kā ar Ādamu. Бог вновь хочет с нами un говорить так же, как с Адамом. И он все сделал, чтобы это могло начаться уже здесь, на этой земле. Un tā dzīve ir ļoti interesanti, kad tu sāc šīs sarunas. И жизнь становится очень интересной, когда ты начинаешь эти разговоры. Viņš bieži pieprasa drosmi. Но он часто требует храбрости. Ko tu baidies? Tu esi ķēnišķis. Он говорит, что ты боишься? Ты же царственное творение. Tu esi ķēnišķis. Tu visu vari tais spēkā. Kas tevi dara stipru, tas esmu es. Ты все можешь той силе, которая тебя делает сильным. Būs reizes, kad viņš tev pateiks. И будут моменты, когда он тебе скажет. Tu teiksi, es neko nevaru, es neko nevaru. Когда ты скажешь, я ничего не могу, es nevaru to izdarīt, es nevaru izmainīties. Я не могу измениться. Un tad viņš teiks, tu vēl neesi līdz asinīm cīnījies. Ты еще не боролся до крови. Vai viņš pateiks. Или скажет. Tavā nespēkā cilvēki. Mans spēks varens parādīsies. Tu esi izcīnījies, patiešām tu vairs nevar, tagad es ieiešu tavā dzīvē. Tu vēl man tici visā šajā bezspēkā. Tu tici visā savās zaudējumos. Tu tici vēl joprojām man. И в твоём бессилии тогда может показаться Божия слава, когда он спросит, веришь ты в своём бессилии ещё в меня, в мою силу? Tu esi zaudējis, ты tu esi sasists. Ты разбит. Tu cīnījies. Ты боролся. Un tu zaudēji. И ты проиграл. Un tagad tu vēl tici man? И теперь ты веришь ещё мне? Šis ir tas moments, kad es tūlīt parādīšos. Когда я только сейчас покажусь. Ja? Tas ir noslēpums, kas ir mūsos. И это тайна, которая в нас. Tas nav mūsu spēks, tas mums reizēm ved kaut kādās dzīves situācijās, tā kā avansam mums dod uzvaras. Это не наша сила, которая ведет нас через ситуацию и дает нам как аванс. Tas ir viņš. Это он. Tevi. В тебе. Un tālāk ir teikts 19. 19. Jo visai Dieva pilnībai lapa tika iemājot viņā. Tas ir Kristu. Visai Dieva pilnībai lapa tika iemājot viņā. Ибо благоугодно было Отцу, чтобы в нем обитала всякая полнота.
Tas pats, kas ar mums šodien. To же самое, что есть у нас. Dievs mājoja, Dieva gars mājoja Kristu. Тот же дух он жил и в Иисусе. Tad, kad Kristus gāja debesīs, ko viņš atstāja uz zemes? Когда Иисус шёл на небеса, что он оставил на этой земле? Святого гара. Святого духа. Он тот святой гарс, который живёт в человеках. И этот святой дух, он желает жить в людях. Bet ļaunie gari arī grib dzīvot cilvēkos. Но злые духи тоже желают жить в людях. Un katru reizi, kad tu atsakies no Dieva ceļa un no Dieva lietām, kāds dēmoniņš ieiet tevi un saka, nē! И каждый раз, когда ты отказываешься от пути Божьего, тогда другой демон приходит к тебе и тогда уже говорит нет. Un dažreiz tu domā kaut kādās situācijās, tev tādās domā, ārpas, no kurienes man tik daudz naida? И в каких-то ситуациях ты можешь подумать, ужас, как много во мне злобы. Nu, tas vienkārši, tas nav Dieva gars, kas parādās tajā brīdī. И это не Божий дух, который показывается в этот момент. Tam vecam cilvēkam, tam nepaklausīgam, tam pretestīgam ir jāiziet no mums. Этому старому человеку, который бунтарь в нас, он должен уйти. Un tam pakļāvīgam jāpieaug. И этому послушному он должен возрастать. Jo, ja tu paklausies Dievam, viņš tevi ievedīs tikai labā vietā, jo viņš ir labs. Ибо если ты будешь послушаться Богу, он тебя ведёт только в хорошее место, ибо он сам благ. Un 20. Pantā. И в 20. Стихе. Ko tad viņš ir izdarījis, Kristus? Что же Христос сделал? Lai caur viņu un uz viņu salīdzinātu visu, nodibinot ar viņu krusta, ar viņa krusta asinīm visu starpā mieru, lai gan debesīs, gan virs zemes. И чтобы посредством его примирить с собой всё, умиротворив через него кровью креста его и земно и небесное. Garīgais un tas, kas ir uz zemes. Tagad Viņš vairs nav atdalīts, tā kā bija Ādams aizgāja prom un viss atdalīts, ja? It kā viņš ir, bet tajā pašā laikā katrs, kas pieņem Kristu, šis te vairāk nestrādā. Небесное и земное, оно больше не разделено, как это было, когда... Когда Адам вышел из этой зоны, эта преграда еще есть, но каждый, кто верит Христу, он может через нее переступить. Ну, Priekš tā cilvēka, kas tic Kristum un tic, ka Kristus krustā ir miris par tevi, viņam šis starpa nav vairāk. Nu, tas žogs nav vairāk. Tās mūris nav vairāk. Vērīt, tai prigrāda bolša nietu. Jo tevi ir iekšā gars, kas tiecas pie Dieva. Потому что в тебе есть дух, который тянется к Богу. Un tev šis te noslēpums jānodod citiem. И ты эту тайну должен передать другим. Ka var atgriezties atpakaļ pie Dieva. Что можно вернуться к Богу. Ka viņš var tev palīdzēt dzīvē pieņemt lēmumus. Что он может помочь тебе в жизни принимать решения. Jau tev šīs zemes. Уже сейчас на этой земле. Jo tas gars palīdz tev turēties pie Kristus, kamēr tu dzīvo. Потому что этот дух помогает тебе держаться у Христа, пока ты живёшь. Un ar viņu var runāt. И с ним можно говорить. Un viņš atbild. И он отвечает. Un tas ir interesanti. И это интересно вообще. Bet viņš prasīs iet arī tās drosmīgās lietās. Но он будет тебя и просить войти в храбрые вещи. Tāpēc kristieši nav bailīgi. Потому христиане, они не боязливые. Viņiem jau var to vienkārši kristieci nākas būt drosmīgam. Только из-за того, что он христианин, он должен быть храбрым уже. Tāpēc, ka par to vien viņu apsmies. Потому что только за это его будут уже над ним насмехаться. Un te ir teikts. И здесь сказано. Tad jautājums ir tāds, varētu pateikt, nu labi. Вопрос такой, можно сказать. Jēzus bija Dieva gars, Jēzus visu varēja izdarīt, viņš bija sākums un gals. В Иисусе был Божий дух, он был начало и конец. Viņš bija paklausīgs līdz nāvei. Он был послушен до смерти. Bet ko tad es? Ну что же я? Ну ко es varu pateikt tiem citiem cilvēkiem, kā lai es to aiznesu līdz citiem? Что же я могу сказать этим другим, как я это могу донести на них? Ну Инес šodien saka, ka ienaids ir Испиркц. И Неса сегодня говорит, что эта вражда искуплена. И не сега, как зимта, тас ир мусу асинс радниецība, ja? Kad es varu atnest šai асинс радниецībai brīvību. Ну, зимтай. Она говорит, что я могу своему роду, своему роду принести это спасение. Tagad padomājam paši par sevi, kā tad jūs atnācāt līdz Dievam. Nu, теперь подумайте сами о себе, как вы пришли к Богу. Šeit ir 21. Pantā Pāvils raksta. И здесь в 21-м Павел пишет. Arī jūs. И вас.
kas kādreiz bijāt atsvēršinājušies un ienaidā ar Dievu savā sirdsprāta un ļauno darbu dēļ. Бывших некогда отчужденными и врагами по расположению к злым делам. Arī bija tādi paši taču. Vai tože byli takimi že? Bet viņš tagad ir salīdzinājis savā cilvēciskā miestā, izciestams nāvi, lai jūs, svēti, bez kļūdām un nevainojami, varētu stāties viņa priekšā. Ныне примирил в теле плоти его смертью его, чтобы предоставить вас святыми и непорочными и неповинными пред собою. Un tas tev ir jāatcerās, kad И ты должен es это помнить. Es arī biju tāds pats kā tas cilvēks. Что я тоже был таким же, как этот другой человек. Šodien tu var teikt, labi, ka es neesmu tā kā tas muitnieks. Сегодня ты можешь говорить хорошо, es что я не такой, citādāks. Как этот мытарь, что я иной. Слава Dievam, ka tu esi citādāks. Слава Богу, что ты изменился. Dievs tevi kaut ko ir izdarījis. Bogs в тебе что-то сделал. Varbūt visi vēl neredz, ko viņš tevi izdarījis. Может быть, все еще не видят, что он тебе сделал. Jo vispirms mainās iekšien, pēc tam tikai ārējā. Потому что сначала меняется внутренность, а потом только Bet es tev šodien gribu pateikt, ka to atceries, kā tev bija. Но я хочу сегодня сказать, вспомни, как Un было с тобой. Un ja nebūtu neviens, kas tev būtu pastāstījis par Dievu. Если не было бы никого, кто тебе бы рассказал о Боге. Tagad tu būsi debesīs. Теперь ты будешь на небесах. Bet ja tas cilvēks arī būtu baidījies teikt. Но если бы и этот человек побоялся бы тебе сказать. Vai viņam būtu vienkārši pateicis, man nav laika. Или он бы просто сказал, у меня нет времени. А man jāskatās nākamā sērija ugunsgrēkam. Ai, ne, а я должен смотреть следующую серию фильма. Vai liekas mierā. Vai pus... Dievs ir miers. Бог это ведь покой. Man taču jāatpūtina savam miers. Я же должен дать отдохнуть своей Mies плоти. Мне всё так давал ядра шесть земель. Плоти ещё так много надо делать на этой земле. Kurš gan vairāk var tavu miesu atdzīvināt, stiprināt un enerģiju dot, ja ne tas gars, kas piecel Jēzu no miroņiem un tas gars, kas radīs šo pasauli. Но кто же больше может дать энергии твоему телу, если не тот дух, который воскресил Иисуса из мёртвых и сотворил этот мир? Kas jādara būt? И что надо бы делать? Tikties ar šo garu. Встретиться с этим духом. Tikties vajag ar viņu sevī. С ним надо встречаться в тебе, в церкви. Tur, kur divi vai trīs, tā kunga vārdā. Там, где двое или трое во имя Jēzus, Господа, там и я, говорит Иисус. Viņš grib runāties. И он желает разговаривать. Viņš grib runāties ar tevi iekšienē. Он желает разговаривать с тобой внутри. Un viņš grib, lai tu runā ar kādiem citiem, lai viņš arī izpausties. И он желает, чтобы ты говорил с другими, чтобы он мог себя показать. Šis noslēpums Kristus ir kā mazā Sāra līdz šim rītam, iekšienē, tikai. Христос – это тайна, это как Сара внутри до этого утра. Līdz 5 rītā, 29 minūtēm, viņa bija pilnīgs noslēpums. Да. Un tāds nojaušams, bet noslēpums. Да. Этого утра 5:29 минут, она была тоже как тайна, такой слегка... Ну я, ну так, такая. Такая уловимая тайна. Ну, немножко redzama. Чуть-чуть видно. Un visi tā kā gaida. И все ждут. Un zini, ir cilvēki, kas gaida, kad tu sāksi runāt. И есть люди, которые ждут, когда ты начнёшь говорить. Kristus kļūst redzams caur to, ka mēs sākam runāt par viņu. Христос становится видным через то, что мы начинаем говорить. Caur mūsu darbiem, через наши дела. Caur, kad mēs pakļāvāmies Izdarīt Dieva darbu, paši izdarīt labprātīgi. Что мы послушаемся делать Божие дела со своей волей. Un to, ko tu nevarēji kādreiz, tu varēsi tagad. И то, что ты раньше не мог, теперь ты сможешь. Bet tas jau vispār neesi tu, kas to darīs. Но это вообще будешь не ты, кто будет это делать. Tas ir tas noslēpums, kas ir tevī. Это будет та тайна, которая в тебе. Viņš grib runāt. Эта тайна желает разговаривать. Un ja tev ir kā, tu vari izmēģināt, kā tas ir, kās Dievs ar tevi runā. И ты можешь испробовать это, как Бог говорит через тебя. Teiks, Dievs izmanto mani. И ты скажешь, Бог используй меня. Svētais Gars izmanto mani. Runāt ar mani. Дух используй меня, говори через меня. Es to daru katru reizi, kad es nāku šeit runāt. И я это делаю каждый раз, когда я прихожу сюда говорить. Godīsīgo, tad, kad beidzās slavēšanā pēdējā dziesma, man iekšā ir satraukums nedaudz. И когда кончается последняя песня, у меня внутри есть волнение. Jo es visu laiku es teiktu, Svētais, es izmanto mani. Потому что я все время говорила Святому Духу, используй меня. Jo es zinu, ka dievkalpojumā cilvēkiem jāsaņem ir kaut kāds garīgā barība,
тем процессам, которые происходят в их жизни. Потому что на служение люди должны получить эту духовную еду для тех процессов, которые происходят в их жизни. Но я как человек не могу ничем вам помочь. Es tikai varu viņa Dieva vadībā pateikt kaut ko, lai tu pieņem citādāk lēmumu. Но я могу только в послушании Богу сказать что-то, чтобы ты принял правильное решение. Tu notici Dievam, nevis man. Ты должен верить Богу, а не мне. Un izdarīt citādāk. И сделать иначе. Lai tavs ceļš iet uz mērķi. Чтобы твоя дорога шла на Божью цель. Tāpēc, ka tu esi radīts dievišķam mērķim. Потому что ты создан для Божьей цели. Tu esi īpašs cilvēks. Ты особый человек. Tu esi īpašs cilvēks, saproti? Ты очень особенный человек. Visi sēž tā, kas kāp gurķīši. И все сидят, как кислые огурчики. Ko es varu? Что же я? Bet Dievs no tevis daudz sagaida. Но Бог от тебя много ожидает. Un tu zini, kāds tas noslēpmainais vārdiņš ir, ko tu vienkārši citam kaut ko citu cilvēkam vienkārši viņam dzīvi izmainīt. И знаешь, какое это таинственное слово, которым ты можешь изменить даже всю жизнь человека. Viens ir piedod. Одно это прости. Viens ir es tev piedodu. Я тебя прощаю. Un vēl viena lieta ir. И вторая вещь. Dievs mīl tevi. Бог любит тебя. Vai tu zini, ka Dievs tev mīl? Знаешь ли ты, что Бог любит тебя? Vai tu zini, ka Dievs tev mīl un viņš grib, lai tu dzīvo arī tad, kad tu mirsi? Знаешь ли ты, что Бог любит тебя и он желает, чтобы ты жил после того, как ты умрёшь? Tā ir patiesība. И это правда. Kāpēc tā ir patiesība? Почему это правда? Tāpēc, ka tā ir rakstīts un es tam ticu. Un mana dzīve mainās. Un man tur tantes dzīve mainās. Man tur dēla dzīve mainās. Моя жизнь, моя тётя, моих детей. Un cilvēks ieies debesīs. И тогда человек он тоже пойдёт на небеса. Šeit uz šīs zemes mainīsies dzīve. И у человека и на этой земле изменится жизнь. Kuram uz šīs zemes ir izmainīsies dzīve? Во на этой земле изменилась жизнь. Потому что... Сани, tu vari kādu liecību pateikt? Ko tu gribētu pateikt tad? Ja tu tā īsti liecību kaut ko tur pateikt? Tavu dzīve izmainījās. Jā, tagad pateikt. Nāc pasaka. Свидетельство, как изменилась жизнь. Nu, tikai daudziem ir. Es tad kāds cilvēks pateiks, jā? Ja mēs visus tam mums līdz vakaram jāsēž, bet mēs kādu, kā lai kāds pasaka? Ko jūs dzirdiet? Man ir tik daudz, ka es nezinu, man tagad tā prāta uzreiz. Man ir tak noga, što ja daži nezināju, šo načāt. Man ir liecība, man ir pēdējā liecība, tā man nāc prāta, ka tā man varbūt jāpasaka. У меня есть последнее свидетельство, но у меня сейчас на уме. Par dēliem. Насчёт сыновей. Par vidējo dēlu Samuelu. Насчёт среднего сына Самуила. Viņš spēlējās pēc skolas ārā un sanāca tā, kad viņam ar kāju pa pirkstu trāpīja. У него после школы он играл на улице и получилось, что по пальцу ударил. С ногой, jā, citam dēlam, citam puikam. Un viņam tas pirksts sapām, labā roku. И на правой руке у него этот палец распух. Viņam jāspēlē bungas. А ему надо играть барабаны. Vienu dienu mēs paturējām mājās. И один день мы оставили его дома. Nekādas zāles mums parasti nav mājās, jo mēs redz slimojam. Jā, un es nekādās lekārstu doma nebūla, потому что мы редко болеем. Jā, tas ir labi. Это хорошо. Domājam, varbūt kāds smēri vajag. Protams, no sākuma sākama lūkšana. Думали, ну, может быть, надо какую мазь, но первое мы начали с молитвы. Aizgājām uz aptieku. Pašli v aptieku. Nu, paprasīja, ko viņam vajadzētu. Tā kā. И спросили, ну, что, может быть, они могут посоветовать. Tad, kad viņi man nolika priekšā, es ieraudzīju tās cenas. И когда передо мной поставили этот выбор, и когда я увидела эти цены. Es teicu, es tomēр я сказала. Es vēl padomāšu. Я ещё подумаю. Mums ret gadās kaut ko, es pēc tam darīšu ar to, metīšu ārā. У нас это редко случается, что я потом с этим всем буду делать, его выброшу. Jā. Priecīga vēsts, ka satiku savu mammu pa ceļam pēc tam. Хорошая весть была та, что по пути я встретила свою маму. Prasīju padomu mammai. И спросила у мамы совет. Мама мне дает тею. Мама мне дала чай. Компресы. Для компресса. Protams, kad sanāca mums tā kompresija tikai vienreiz. Компресс у нас получился на один раз. Jo Samuelam bija jāiet uz dziedāšanu. Потому что он должен идти был на пение. Jā, un pēc tam nākošajā dienā mums sanāca, ka mums bija jābrauc uz lūkšanām. И на следующий день мы должны были ехать на молитву. С каждым слушанием. На эту пятницу. Jā, un lūdzām mēs mājās arī, protams. Мы молились, конечно, и дома. Bet каждым слушанием тур мацитай teica, ja kādam ir kāds
vēlas, lai aizlūd, vai arī iznāk tā kā priekšā. Но на этой молитве в Дундаге, там была возможность, что помолились о людях, и если кто желал, мог выйти вперёд. Es gāju ar Anne Mariju. Я вышла с Анной Марией. Un jautāju, vai viņš nevēlas. И тоже предложила ему. Un viņš tā kā no sākuma tā vajag, es saku, ну, kā tev var pirkst? Ну, вначале разве надо? Но я спросила, как у тебя с пальцем? Ну, beigās iznāca pats priekšā. В конце он сам вышел. Mācīties arī par viņu palūdzu. Pastor pamalился из-за него. Un aizbraucot mājās. И когда мы приехали домой. Viņš saka, мама, man ar pirksti viss kārtībā, pampums vairs nav. Он сказал, мама, у меня с пальцем все хорошо, у меня больше палец не напух. Tā kā slavu Dievam. Un par to negribu, es atcerējos pēkšņi par dēliem, ka teicu, negribu, ka tas grēks, jā. Я вдруг вспомнила насчет сыновей и этого слова не хочу. Kad saka, nehaču, jā. Par to, kad mums mājas gadās ar tiem trauku mazgāšanu. Negribas trauks mazgāt citiem. Nu, doma bivāt, šo ne hočetsa myt pasūdu. Es saku, es esmu noguris no to, kad vienmēr, kad es saku, un vienmēr saku, oh, es negribu. Я уже устала от того, что всегда я говорю, и мне говорят, я не хочу. Vienīgais man Sanijas tāds, es viņam saku, Sanija, tu gribi nomazgat traukus. Единственный Саня, я ему говорю, ты хочешь помыть посуду? Jā, mamma, kā es tieši gaidīju, ka tu man да, to papasies. Да, мама, я как, так прямо я ожидала, что ты меня об этом спросишь. Слава Dievam. Слава Богу. Sanijas ir mainījies, slava Dievam. Sanija izmenīlsia. Slava Dievam. Jā, tu, jā. Jā, jā. Tā runā, es tūkošu tev. Ну, а я хочу тоже продолжить это свидетельство Саниты, которое у нас так вместе получилось. Нам мы были с дочкой у зубной, нам там порекомендовали другую зубную пасту, и я решила, ну ладно, купим, попробуем. Tad viņas bija pie zobārstabas ar Amandu, un tur bija zobārsts, kurš parekomendēja citu zobu pastu, nekā viņas līdz tam lietoja. Nu, viņas nolēma nopirkt. Es pirmo reizi par tā... Nu, runāju latviski, es par tā. Es pirmo reizi par tā dzirdēju. Anna, pirmo reizi ar tam slišala, tā ko es zubināju. I palūči... Nu, labi. И получилось, что как раз мы в этот день Саня отошла в аптеку, и мне ей что-то передать надо было, и мы встретились с ней. Ну, tieši tajā dienā Sanja iet uz to aptieku, un katrai kaut kas viņa tur bija jānod, tad viņas satiekās abas. Я решила, ну, пойдем вместе. Iesim kopā nolēja. Ну, зашли в ближайшую, которая там была в центре, там нету. Ну, центрā tajā aptiekā tuvākajā nebija. Идем в следующую. Ejam uz nākamā. И тут показывается, что человек молился Богу. Я как-то... Не додумалась в такой мелочи, что надо бы тоже и помолиться. Вот человек бы такая сама, это был лугус по тем по там летам. Он бы катай так не бы на отсрот, так по тадем стиклем будет я лудз. Мы идем в следующую аптеку, и там опять этой пасты нету. У нас аптека откана та паста. И там опять надо было в другое место идти, и ей на ум приходит, что надо позвонить в эту клинику и спросить, там же на месте тоже есть эти пасты, бывают. Саня, ты иногда правда, когда я говорю, что клиника позвонит, потому что ты знаешь, куда вет, ну, когда ты узвец, варят будет та зуб паста. Я об этом не слышала, никогда не знала, что на месте тоже могут быть. Когда это с ней надо спрятать, как узвец, варят будет клиника, зуб паста. Ну, она зашла в то место, куда ей надо было, и я решила, ну, надо позвонить в мою клинику. Ну, он как-то нолем я позвонил в ту клинику. И там она была. Вот эта паста там на месте клинику. Была. А так бы еще я пробегала, еще, может быть, несколько аптек. Un tā varbūt kati būtu skaits uz visādām aptiekām un nebūtu iedomājusies pazemīt, bet nu, tā doma bija tāda, vai nekad vajadzēja palūgt. Cilvēks bija lūdzis, ja viņš bija tajā Dieva gara vadībā. И этот человек, который он молится, чтобы Святой Дух его вел, он его и ведет. Un tu būsi svētība arī priekš citiem. И тогда ты будешь и благословение для других. Saproti? Понимаешь? Tu būsi svētība arī citiem. Tev būs gudrība arī priekš citiem. У тебя будет мудрость и для других. Jo tu būsi meklējis to palīdzību pie svētākā. Потому что ты искал помощь у Святого Духа. Bet var arī pēc savas gribas apskatīt visas aptiekas. Nu, можно и по своей воле... Un pa
pēc apbiežāt visi. Diviem mēnešiem aiziet uz pieņemšanu un teikt, nebija, nevarējām dabūt tādu zopasu. И через два месяца сходить на прием и сказать, такой пасты не было. Доктор сказал, вау, а доктор бы сказал, а у нас же тут на месте есть. Да? Ты иглась лайку. И ты приобретешь время. Он шесть варц грекс. И это слово грех. Те, кто нацу с семинаром, те тегад зин. Те, кто приходили на семинар, они теперь знают. Грекс нозиме айзиет гара мерти. Грех это означает пройти мимо цели. Netrāpīt mērķi. Не попасть в цель. Iet apkārt Sinai kalnam 40 gadus. Ходить вокруг горы Синая 40 лет. Meklēt zopas 2 mēnešus. Искать пасту, может быть, 2 месяца. Saprot? Tā ir. Tātad, jā, tad arī pēc citiem. Vilma tad arī. Palīdz. Jā, tas ir tas, bet Dievs gribēja, mēs katrs viens nodibinām šīs te attiecības, ja, ar Svēto Garu. No Bog želēja, čtobu u každava iz nās būli eti individuālni atnošanie sa Svētim Duhom. Un kad tu nekaunētos teikt, Svētais, kas es nezinu. I čtobu u tebe nebūla stēdā gavarīt, Duh Svēto, ja neznāju. Un tad tev vēl nevajadzēja teikt, man ir bail. I čtobu tu negavarīl, mne strašna. Ar to gudrību, kas ir tevi, tu varēsi izdarīt to, ko tu kādreiz nevarēji. Этой мудростью, которая в тебе, ты сможешь сделать такие вещи, которые раньше ты не смог, не мог. Tev viena lieta jāpasaka. Но только одну вещь ты должен сказать. Kungs, šeit esmu. Господь, возьми меня. Es ticu, ka tu dzīvo manī. Я верю, что ты живёшь во мне. Es gribu sākt runāt ar tevi. Я хочу начинать говорить с тобой. Es gribu sākt tev paklausīt. Я хочу начать послушаться тебе. Un tas nozīmē, ka tu lasīsi vārdu, ja viņš runās ar vārdu. И это означает, что ты начнёшь читать слово, ибо он говорит через слово. Dažkārt galvā tev var viss, kas tur sākt runāt arī. Иногда у тебя в голове всякое может Bet начинать lietas, говорить. Pat, ja ko tu esi dzirdējis. Tu var pārbaudīt ar vārdu. Но все вещи, которые ты, может быть, где-то слышал, ты можешь проверить словом. Svētais Gars nekad tev neteiks savādā kārtē. Дух Святой, он никогда тебе не скажет. Viņš neies pret vārdu. В слове. Он не пойдёт против слова. Viņš tev palīdzēs iziet cauri dievišķiem likumiem tā, ka tu viņus ar visu savu nepaklausīgo miesu tomēr nepārkāps. Он поможет тебе пройти через все Божьи законы так, что ты со своей плотью сможешь выполнить их. Dažkārt tas izskatās kā ebreja gudrība. Иногда это выглядит как еврейская мудрость. Tikai saka. Знаете, когда говорится, ах, это те евреи. Viņi tur visā tur locās un tur viltīgi. Они увиляются, они там... Dažkārt tas vienkārši tāpēc, ka šiem cilvēkiem ir kaut kāda, viņiem ir tā gara vadība. Иногда это просто потому, что у них есть это вождение духом. Viņi nepasaka patiesību, bet arī nesamelva. Они не говорят правду, но и в то же время они и не врут. Nu, viņi nemelva. Они не врут. Bet tāda īsta patiesība tā kā nav pateikuši. Но так nu, полностью правду тоже и не сказали. Nu, ir pateikt patiesību, bet nu, ne tāda, kā tu tikai gaidīji. Сказано, как будто правда, но не так, как ты это ожидал. Es pats redzīvojies pie sevis. Я это видела в своей жизни. Kad man negribējās teikt patiesību, man bija bail no tās patiesības. Мне было страшно говорить правду. Un tad Svētais Gars tev iedod tādu gudrību, ka tu pasaki, ka tā it kā ir patiesība un it kā tā kā nav. Tu pats pat nebūtu iedomājis tā kaut ko tādu pateikt. И тогда Дух Святой даёт мудрость сказать так, что вроде бы не так, как правда, но сам бы ты не додумался бы так это сказать. Tā kā ir patiesība, bet tā kā varētu arī nebūt, bet tā kā ir. Nu, tu tā, es tev nemāk pastāstīt. Как будто правда, в то же время, как бы, нет, это такая... Katrā ziņā tev jāatceras, ka tev bija teikts, ka tev bija mēs ko lasījām, ka šeit tās kļūdas nav. Но здесь сказано, что здесь viņš нету paņēmis. Ошибок. Viņš tev bija 22. Panta, bet teica, ka viņš tev ir сказала, samaksājis. Что он заплатил, lai mēs būtu svēti, чтобы мы были святыми, bez kļūdām, без ошибок, un nevainojam. И без вины. Без вины. Bet tāds tu nevar būt vienkārši šajā pasaulē. Но просто так в этом мире ты не Tur можешь быть таким. Tur vajag garu palīgā. Там надо на помощь Святого Духа. Viņš māk tev izvest garaizā. Pa tumšiem džungļiem. Он проведёт через тебя джунгли, там тебе некводись. Скорпионы из них ты не дексе. Там где будет огонь, ты не сгоришь. Vajag šīs attiecības. Но надо эти отношения. Un viņš tev taisīt, viņš šajās attiecībās noteikti gribēs palīdzēt citiem. И он в этих отношениях обязательно захочет помочь и другим. Un tev būs.
turoties pie Kristus, pie šīs ticības. И тебе надо было держась у Христа у этой веры. Un apmeklējot draudzi. И посещать церковь. Un Dievs tev teiks, neatstājiet sapulces. И Бог тебе скажет, не оставляйте собраний. Kā citi ir paraduši. Как другие приняли в обычае. Святой Гарс. Viņš grib, lai tu šajā draudzē, šajā Kristus miesā. Потому что Дух Святой желает, чтобы ты в церкви, в плоти Иисуса. Lai tu kādam piedotu. Чтобы ты кому-то прощал. Tev kāds piedotu. Чтобы тебе кто-то прощал. Tu klausoties Svēto Garu, kādam palīdzētu. Слушая Святого Духа, ты бы кому-нибудь помог. Kāds tev palīdzētu. Кто-то бы помог тебе. Kā tas satiek šo sanitu? Kā tas встречает саниту? Svētais Gars klausās. Слушает. Ай-ай, Кате, капец, ты мне не попросил по ту зубную пасту. Ай-ай, почему ты меня не спросила насчет этой зубной пасты? А Кате, думаю, куда ты с лилого дио просишь по зубную пасту? И она думает, что же я большого Богу буду спрашивать насчет зубной пасты. Я сама пойду, буду искать сама. Я потом встречаю другого. Но, наверное, никак зал с маяс. Который говорит, у меня нет лекарств дома. Ты мне так много помогал. Бог, ты мне так много помогал. Ты сана есть дзидинаюсь на астмас. Ты исцелил сани от астмы. Ты услышал из мансь лукшенск, я под цитием лудз. Ты услышал мои молитвы, когда я молилась о других. Ну, ко лай дар, тас пиркс пе памш. Ну, что же делать с этим пальцем? Ну, палидз кавка. Ну, помоги же. Дай то гудрību. Дай мудрость. Ну, ты не знаешь, на курс пуснакс. И ты не знаешь, Ведь с которой мане. Стороны придет. Runa Поведи man. Меня, говори со мной. Святая сгарш сактан, нема на... Ты пекшен кот кресту опусей, курваяк. И вдруг ты идешь в ту сторону, куда надо. Да си тебе скелудзен, ты нонац тая вета, курваяк. Ты си истая вета, истая лайка, сапрот? Ты в правильном месте, в правильное время. Амен. Сакай, я сгриб будь истая лайка, истая вета, я б ту не гриб. Скажи, я хочу быть в правильном месте, в правильное время. А то, Инесса, ты даусь, ты сарунай. Или ты думаешь, Инесса, тут так много наговорила. Парлас вэлрэйз маяс колосешем. И почитай еще раз дома эту Ари главу колосям. Ари отрю нодаль палас. Первую и вторую главу тоже. Тас и ракствец, кас патрец, ари мус вецако мацитаю, венкарш... Atklāsums viņam no turienes nāk. Это местописание, где Es ne tāpat vien приходит откровение теперь нашего старшего пастора Алексея. Otrā nodaļa, 9. pants. Во второй главе, 9. 10. стих. Par šo Dieva pilnības parādīšanos miesā. Насчёт этой Божьей полноты, как она показалась в плоти. Un tas nozīmē. И это означает. Ka mūsu miesā, mūsu dzimtā, mūsu ģimenēs, našai plotim, Dievs našai grib parādīties simiem. Ar savu godību. Бог желает показать свою славу. Kas ir viņa godība? И что его слава? Kristus miesā. Это Христос. Kristus manī. Во плоти. Христос Tas ir noslēpums. И это тайна. Un Dieva godības pilnība manī. И полнота божественная во мне. Tāpēc, ka tas, kas manī, Потому что tas то, что во мне, он может tas, kas все. Manī, тот, tas, kas во мне, он tas, храбрый. Tas, manī, тот, ir visas во vara. Мне, у него есть вся власть. Lai gan es jūtos nespēcīgs. Хотя я чувствую себя бессильным. Amen. Visi drosmīgie saka. И все храбрые говорят. Amen. Amen. Un tie, kam nav spēka, saka, es esmu stiprs. Tot, у кого нет tie, силы, kam nav naudas, saka, es esmu tie, bagāts. Говорит, у меня нет денег, говорят, я богат. Tie, kam nav apģērba, saka, tie, man, es нет, man Dievs apģērba. Одежда, тот говорит, а Бог меня одеёт. Tie, kam nav vēl kaut kas nav. Tie, nav veselības, saka, нет, es esmu здоровья, vesels. Говорят, Jēzus Kristus asins, es esmu dziedināts. Es esmu dziedināts. Kam slikta redze, saka, es redzu, ja es vēdā, lai gaismu apgaismu Jesus, manas acis, man arī vajag, man arī paliek tumšāks acis. Jēzus, ka es vēdā, lai nāk gaismu par mani, ja es vēdā, lai manas acis top gaišas, ja es vēdā, lai es visu varu redzēt, lai es tavu vādu redzu, lai es cilvēku redzu, lai es ceļu redzu, lai es visu var, par visu varu priecāties, jo projām, ko tu esi radījis uz šīs zemes, es gribu gaišas acis. Jēzus vārdā, es pieņemu garš, kas ir radījis cilvēku. Viņš turpina radīt, Jēzus vārdā, es gribu, tu mani pārradi, lai sliktie aizsērējuši asins vārdā, Jēzus vārdā attīrās, Jēzus vārdā, lai manas asins очистились. Сайоцас ар Кристус асиним. Моя кровь сайоцас ар Кристус асиним. Лай виси асинс ут атьяунуэс. Асинс ит система атьяунуэс. Есть вада. Ацу гайс ма атьяунуэс. Есть вада. Виси нерви атьяунуэс. Есть вада. Es павел Jēzus vārdā. Savam mugurkaulam nostāties. Pareizā stāvoklī, Jēzus vārdā, es palaišu vaļā visus skrimšus, visas cīpslas, Jēzus vārdā. Mans iegurs nostājas pareizā vietā, Jēzus vārdā. Lai man nesāp kājas, nesāp rokas.
rokas Jēzus vārdā. Es esmu brīvs Jēzus Kristu. Es esmu pilnīgi brīvs Jēzus Kristu. Es pieņemu, kungs, tavu varu, tavu spēku. Tas, kas ir manī, tas ir stiprāks par to, kas ir pasaulē. Pasaule mani spiež. Pasaule mani verdzina. Pasaule grib, lai es slimotu. Pasaule grib, lai es man nebūtu naudas, lai es būtu vergs, lai es stāvētu ar lūdzošu roku. Чтобы я был просящим. Jēzus Kristus vārdā es stājos pret visai tumsai. Kristā es stanovļus visiem šiem meliem. Tumai visai loži. Mani ir tas, kas ir stiprāks par šo pasauli. Mani ir tas, kas ir stiprāks par šo pasauli. Un es esmu radīts, lai radītu dzīvību. Es esmu radīts, lai man atdzimtu Jēzu Kristu, lai mēs būtu kopā debesīs. Halleluja, es Tevi pateicos. Uz visiem dzērājiem mēs pasakam, viņi ir evaņģēlisti. Visi narkomāni ir evaņģēlisti, Jēzā, cēs augšā. Svētāga spēka. Un šis atkrīt. Šis atkrīts, lai aiziet Jēzus vārdā. Все это покинуло их. Tāpēc, ka tas gars, kas ir Потому manī, что тот дух, который tam ir lielāka vara. У него есть намного больше gara. Власти, чем у духа рабства. Amen. Amen. Palīdz svētās, jūs noticēt. И... Palīdz svētās, jūs noticēt. Помоги, Святой Дух, es Tev pateicos, kungs, ka Tu esi devis garu, kas dara brīnums. Что ты тот, кто делаешь чудеса. Es Tev pateicos, Svētais Gars, ka Tu mani esi atbrīvojis. Что ты меня освободил. Ka Tu esi ļaus redzēt manām acīm daudz brīnums. Что ты позволил моим глазам увидеть много чудес. Mēs pasiem savus rokas, mēs sakam, Dievs, izmanto mūs. Свои руки и говорим, используй нас. Используй наши руки. Izmanto mūs rokas, lai tās dziedina. Наши руки, чтобы они исцеляли. Lai mūsu rokas nepaceļ naida ieroči. Чтобы они не поднимали орудия зла. Kungs, lai tās ir tās, kas dziedina. Чтобы они были теми, кто исцеляют. Tās, kas dala mīlestību. Те, кто дают любовь. Tās, kas dara labas darbas. Те, которые делают хорошие дела. Kungs, mēs Tev atdodam sevi. Господь, мы отдаём Тебе себя Тебе. Savu sirdi. Своё сердце. Savu gribu. Свою волю. Kungs, Господь, es gribu iepazīties ar šo noslēpumu manī. Я желаю познать эту тайну во мне. Es gribu dzirdēt Tev, Svētais Gars. Я хочу слышать Тебя, Святой Дух. Es gribu runāties ar Tevi. Я хочу разговаривать с Тобой. Es gribu dzirdēt atbildes. Я хочу слышать ответы. Es gribu, lai Tu man ko pastāsti. Я хочу, чтобы Ты мне это рассказал. Es tik daudz gadus esmu runājis, varbūt it kā viens pats. Я как так много лет говорил, как будто сам с собой. Es gribu sadzirdēt Tevi. Я хочу услышать Тебя. Es gribu sadzirdēt Tevi caur dievkalpojumiem. Я хочу услышать Тебя через богослужение. Es gribu sadzirdēt Tevi caur Dieva vārdu. Я хочу услышать Тебя через Твое слово. Es gribu sadzirdēt Tevi dziesmā. Я хочу услышать Тебя в песне. Es gribu sadzirdēt Tevi ikdienā. Я хочу услышать Тебя в обыденный день. Kungs, es lūdzu Tevi. Господь, я прошу Тебя. Es lūdzu Tev, lai Tavs gars. Я прошу, чтоб Твой дух. Lai viņš izpaužas manā dzīvē. Чтобы он показался в моей жизни. Lai tās dāvanas, kas ir manī. Чтобы те дары, которые во мне. Lai tās sāk kalpot, kungs, tavai draudzē, tavai miesai. Начали служить в твоей церкви, в твоей плоти. Kungs, lai šīs dāvanas. Пусть эти дары. Svētais gars atrājas. Дух святой освобождает. Un to, ko es neesmu gribējis dot tavai draudzē, tavam altārim. И то, что я не желал давать твоей церкви, твоему алтарю. Kungs, šodien es pieņemu lēmumu atdot. Сегодня я принимаю решение отдать. Tāpēc, ka tu, Kristu. Потому что ты, Иисус. Tu esi cienīgs. Ты достоин. Lai pieņemtu visu no manis. Чтобы принять все от меня. Kungs, es gribu būt kā šis gudrais. Господь, я хочу быть как этот мудрый. Kas nāca pie Kristus, kad viņš bija dzīmis. Который пришел к Иисусу, когда он родился. Šie gudrie nāca ar dāvanām. Эти мудрые пришли с дарами. Viņi нолика šī mazā bērniņa priekšā savas dāvanas. Поставили эти дары перед этим маленьким Viņi гāja tālu ceļu, lai Они izdarītu. Долгую дорогу, чтобы сделать это. Kungs, es nāku pie Tevis šodien. Господь, я сегодня иду к Тебе. Lai nolikt savas dāvanas Tavā priekšā. Чтобы ложить свои дары перед Тобой. Lai nolikt savas dāvanas priekšā Tiem, kas tikko piedzimuši Tevī. Положить дары перед теми, которые только что родились. Kur šis Kristus ir maziņš vēl? Где этот Иисус еще маленький внутри? Es nolieku savas dāvanas. Я ставлю свои дары. Es nolieku savu laiku Tavā priekšā. Я ставлю свое время перед Тобой. Savu gribu. Свою волю. Kungs, lai,
lai tu vairotos uz šīs zemes, чтобы ты умножался на этой земле. Lai daudz cilvēku varētu iegūt brīvību, чтобы многие люди могли обрести свободу. Tāpēc, ka tur, kur svētais gars, tur brīvība. Потому что там, где святой дух, там свобода. Tur, kur svētais gars, tur uzvara. Там, где святой дух, там победа. Tur, kur svētais gars, tur miers. Там, где святой дух, там мир. Kur svētais gars, tur prieks. Где святой дух, там радость. Kur svētais gars, tur taisnība. Где святой дух, там истина. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Мы благодарим Тебя, Господь. Ka Tu esi devis Svēto garu. Что Ты дал Святого Духа. Ka Tu esi devis mūsos Kristu. Что Ты дал в нас Христа. Un ka šis varenais spēks. И что это могущественная сила. Mūs izrāt pat no ielas vārtiem. Вырывает нас даже из врата ада. Es Tev pateicos, Kungs. Я благодарю Тебя, Господь. Un piedod mums, ja mēs esam par maz uz Tevi paļāvušies. И прости, если мы слишком мало уповали на Тебя. Piedod, Svētais Gars, ka mēs par maz Tevi ieklausījāmies. Прости, если мы слишком мало прислушивались к Тебе. Mēs pārāk daudz būt runājām paši. Мы, может быть, слишком много говорили сами. Mēs runājām it kā tā, ka mums nebūtu, kas atbild. Мы говорили так, как будто у нас нет, кто бы ответил нам. It kā tas, kas varētu atbildēt, būtu ļoti tālu no как mums. Будто тот, кто мог бы ответить, он был бы очень далеко от нас. Kungs, es Tev pateicos par šo noslēpumu. Я благодарю Тебя, Господь, за эту тайну. Kristus manī. Христос во мне. Kristus manī. Христос во мне. Palīdz man saprast to. И помоги мне понять это. Palīdzi man to iedzīvināt savā dzīvē. Помоги мне это оживить в своей жизни. Palīdzi man to dalīties. Помоги мне делиться этим. Kungs, lai manas sirds Господь, чтобы мое сердце ir pilna šo ticību ar šo saprašanu. Было полно веры и понимания. Tik pilna, ka mana mute runā no sirds pārpilnīs. Так полно, что мои уста говорили от наполненного сердца. Par šo noslēpumu. А этой тайне. Lai es viņu dalītu apkārt. Чтобы я делил ее вокруг себя. Lai Kristus pieaug. Чтобы Христос возрос. Lai daudzi cilvēki ir debesīs. И чтоб много людей были на небесах. Lai daudziem cilvēkiem uz šīs zemes nav bailes no nāves. Чтоб многим людям на этой земле было не страшно смерти. Es Tev pateicos, Tēvs, par šo noslēpumu. Отец, за эту тайну. Es Tev pateicos, Tēvs, ka Tu esi visu izdarījis, lai mēs atgrieztos Tavos pagalmos. Я благодарю Тебя, Отец, что Ты сделал все, чтобы мы вернулись во двора Твои. Kungs, mēs šodien nāk Tavā priekšā un sakām. Сегодня мы приходим перед Тобой. Ņem mani. И говорим, бери меня. Un arī izdaru šīs zemes. И тоже делай на этой земле. Lielas lietas. Большие дела. Lai es sasniegtu savu dzīves mērķi. Чтобы я дошел до цели своей жизни. Lai es dotu citiem dzīvi. Чтобы я дал жизнь другим. Lai es parādītu ceļu citiem. Чтобы я показал путь другим. Lai es būtu par gaismu citiem. Чтобы я был бы светом для других. Lai es būtu par svētiem, nevis par lāstu. Чтобы я была бы как благословение, а не проклятие. Es Tev pateicos, Господь, par šo brīnišķīgo laiku, ko Tu esi devis. За это чудесное время, которое Ты нам дал. Mēs Tev pateicamies, Kungs, mēs Tev slavējam šodien. Mēs Tev pielūdzam. Mēs paklaņājamies Tevi. Maini mūs, Kungs. Izmini nās, Господь. Dari mūs dzīves, Jēzus Kristus. Šis jaunais cilvēks ceļas augšā. Новое творение в нас, чтобы оно поднялось. Šis jaunais radījums. Это новое творение. Šis jaunais radījums. Это новое творение. Kas dala dzīvību apkārt. Которое дает жизнь вокруг себя. Bez īpašas piepūles. Без особого напряжения. Es Tev pateicos, Kungs. Я благодарю Тебя. Es Tev slavēju šodien. Я прославляю Тебя сегодня. Maini mūs. Измени Maini mūsu dzīves. Измени нашу жизнь. Mēs Tev lūdzam, Kungs, par tiem, kas nav. Kas nav atgriezušies. Kas nav atgriezušies. Kas nepazīst Tevi. Kas nezināju Tevi. Kas nav pieņēmuši Jēzus Kristu par savu Kungu. Kungs, mēs Tev nelūdzam šodien par visu pasauli. Господь, мы не просим Тебя за весь мир. Mēs Tev lūdzam par tiem, ko Tu mums esi devis. Но мы просим Тебя за тех, которых Ты нам дал. Lai mēs varētu aiznest Tavu dzīvi viņiem. Чтобы мы могли отнести свою жизнь. Tavu mīlestību aiznest. Твою любовь отнести. Lai mums būtu drosme pateikt. Чтобы у нас была храбрость сказать. Tēvs mīl Tevi. Отец любит Тебя. Tēvs ir labs. Отец благ. Viņš ir vienmēr labs. Он всегда благ. Nebaidies no Viņa. Не бойся Его. Pateicos, Kungs. Я благодарю Тебя, Господь. Lai iznīst Tavs gars par šo zemi. Izjūtas Tvoj dūk nad etai zirdoj. Caur mani. Čiriz meņā. Caur mani. Čiriz meņā. Svētais, kas es Tev lūdzu. Dūk Tvoj, ja prašu Tebā. Palīdzi man attīrīt savu sirdi. Očistīt Tvoju sirdi. Lai Tu varētu dzīvot mani. Чтобы Ты мог жить во мне. Es Tev pateicos, Tēvs. Я благодарю Тебя, Отец. Ka Tu
visu, ko mēs nožēlojam. Что ты все то, что мы сожалеем. Tu paņem projām, un tu vairs neatceries. Ты убираешь это и больше не вспоминаешь. Tu neesi kā cilvēks, kas atcerās. Человек, который вспоминает зло. Es tev pateicos par to. Я благодарю тебя за это. Jo tas man dod iespēju dzīvot. Потому что это мне дает возможность жить. Tas man dod iespēju mainīties. Это мне дает возможность измениться. Tas man dod iespēju pārtapt. Это дает шанс измениться. Es tev pateicos par to. Я благодарю тебя за это. Lai tavs gars piepild šo zemi. Твой дух наполнит эту землю. Es tev lūdzu šodien, Svētais gars. Я прошу тебя, Святой Дух, сегодня. Piepild savus traukus. Наполни свои сосуды. Es tev pateicos, Jēzu, ka tu mūs mazgā, ne mēs paši. Иисус, что ты нас омываешь, а не мы сами. Ne mēs paši varam mainīties, bet tu. Чтобы мы могли измениться. Tu var mūs mainīt. Ты можешь нас изменить. Halleluja, es tev pateicos. Я благодарю тебя. Svētais gars nāc kā uguns. Izdedzina sārdus, izdedzina visu vecumu. Izdedzina šo neticību, Jēzus vārdā. Lai pazūd visu neticības augu, Jēzus vārdā. Lai nāk jauna svaiga tīra neticība no debesīm. Jauns, viss jauns. Halleluja, slāva Tev. Slāva Tev. Mēs varam uzdziedāt. Tas kungs ir mans ganas. Var? Kā tur ir? Nevar? Ja, ko mēs varam uzdziedāt? Nā, kaut ko jūs mēģināt uzdziedāt. Es neatceros, ko jūs mēģināt. Nā, pabeidzamies ar slavēšanu. Un, Zakončam par slavlēņiem. Un mazie cilvēciņi var nākt uz, arī uz lūkšanu. Ā, mums vēl ir jāizlūst. Tu gatavies, mēs tu aizlūksim tevi sarietojies. Tā. Tā. Sanita nāk lūk. Ja tev kaut kas sāp patreiz, tu var iznākt vai no priekšā, vai no tu var uzlikt roku pats sev, tā arī var. Tu lūdzu par rokām. Sirds.